Konkurenti minus papēžiem, pietrūkst zināšanu prasmju, meklē sadarbības partnerus un klientus, ienāca uzņēmēja namā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerā. Tava uzņēmuma konkurētspējas celšanai piedāvājam apmācības un pieredzes apmaiņas seminārus. Jaunas zināšanas un prasmes pie mums var apgūt gan uzņēmumu un to struktūru vienību vadītāji, gan finansisti, grāmatveži, juristi, gan eksporta vadītāji, sabiedrisko attiecību un marketingu profesionāļi, arī IT speciālisti. Ik reizi 2 līdz 3 stundu praktiskas pieredzes apmaiņa, gadā tās ir 120 apmācības. Kā saldumu ražošanas uzņēmums kamerā esam atraduši daudz vērtīgas atbildes uz mums interesējošajiem eksporta jautājumiem. Šī ir tā vieta, kur mēs varam dalīties pieredzē. Priecēju, ka kamera izmanto mūsdienu tehnoloģijas semināru organizēšanā, un tagad tie ir pieejami arī tiešraidē internetā. Jautāsiet, cik tas maksā? Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras biedriem apmācības iekļautas biedru naudas maksā. Tas nozīmē, ka 120 apmācības, kur tirgus vērtība ir vismaz 5000 eiro. Pievienojies mums, piesakies tūdaļ, lai izcili uzņēmumi, izcilā uzņēmējdarbības vidē. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera. Labdien! Cik no jums ir pirmo reizi atnākuši šodien uz pasākumu? Ļoti daudz mums ir pirmo reizi, un es ceru, ka mums arī ir gan pastāvīgie skatītāji, kas mums skatās online, gan arī pirmo reizi, kas mums ir pievienojušies. Sveiciens visiem jums, sveiciens visiem tiem, kas mums skatās. Par cik mums ir tik daudz pirmzīmnieki, tad man ir jāpaskaidro, kāpēc mēs šo visu darām. Tas iemesls ir tāpēc, ka ļoti bieži sabiedriskajā publiskajā telpā izskan dažādi viedokļi par Google, par Skype, par daudziem dažādiem uzņēmumiem, no kuriem var mācīties, kā eksportēt, kā ražot, kā producēt, kā darīt pilnīgi jebko. Un mēs ar tirdzniecības rūpniecības kameru un arī Ritu, kad viņi vēl tur strādāja pirms pārgājas know-how lab, mēs runājam, ka Latvijā taču ir tik daudz vietējo stāstu, par kuriem stāstīt un ar kuriem dalīties. Un mēs izdomājam, ka mēs šādā te formātā pilnīgi neformāli aicināsim mūsuprāt labākos no labākiem, no kuriem mēs vislairāk varam mācīties. Šeit ar jums, gan tiem, kas klātienē, gan tiem, kas skatās, dalīties savā pieredzē. Un mums šodien ir trīs pārstāvēti uzņēmumi, par kuriem Rīta sīkāk tad pastāstīs. Labdien! Tātad mūsu šodien ciemos uz kameru ir atnākuši uzņēmumu Very Berry un Ilze Šauškina, ja? Šauškina, marketing managers. Tad ar Ilzi mēs arī droši vien sāksim visu veiksmes un neveiksmes stāstu sēriju. Un tad kā nākošajiem vārdus došu Linardam no Liberta Vīniem. Jā, par bērzu sulām, kas mums te pēdējās dienas ir pašalkušas interneta portāls kā top produkts, kas tagad ir veselībā jālieto. Un kā trešais uzņēmums mums ir Skrīveru saldumi un Mārtiņš Kreitsbergs. Un tad es tagad došu vārdu Ilzei divos vārdos par uzņēmumu. Un tad tas formāts mums ir tāds, ka katrs uzņēmums izstāsta vienu savu veiksmi stāstu eksportā, kā jums ir gājis, un vienu stāstu, no kura pārējie varētu kaut ko iemācīties. Kā nedarīt? Jā, sveiki, tātad esmu Ilze Saušķina, verība arī marketinga menedžera, bet patiesībā mazā uzņēmumā ne tikai arī pārdošanas un eksporta menedžera, tā kā vairākās jomās uzreiz. Trīs vārdos par pašu uzņēmumu. Esam jau kopš 97. Gada. Eksportam sākām pievērsties līdz ar jau kā 4 gadus apmēram atpakaļ. Tad, kad sapratām, ka esošais brands ne tuvu nav tāds, ko varētu laist uz āru un jā, arī laidīs, tad neviens viņu nesapratīs, jo pat Latvijā te pat viņu īstenies nesaprata. Un tad tapa Very Berry, putniņš, tāds, kas zina, kur aug labākās odziņas. Un patiesībā ar to jau arī tad tas Very Berry pats tas viss pasākums sākās. Gan Latvijā zīmols kļuva atpazīstamāks un pamazām sākām meklēt klientus arī ārzemēs. Sākumā mēs
par laikam kā tādu pozitīvo piemēru, ja īstenībā, ko es varu uzreiz minēt, ir tas, ka nu, mēs nodarbojamies tātad rogu audzēšanu un pārstrādi, tas ir sulas, sīrupi, morsi, dzērvenes pūderi cukurā, dzērveņu sukāds un nu, kas nu vēl tik neienāk prātā no dzērvenēm. un tas veiksmes stāsts būtu tādā ziņā par tieši svaigo produkciju, ar kuru mēs sākām un ar kuru ir tā teikt lielākais eksporta produkts vēl šobrīd. Un tas ir tas, kad jau sensenos laikos, kad uzņēmuma vadītāja Gundaga Saušķina sāka pētīt visu šo uzņēmumu, tā kā visu to vidi, pašai viņai nebija nekādas pieredzes ogu audzēšanā vai tādā, nu, vispār šajā jomā kā tādā, un viņam sāka braukāt apkārt to pasauli, vākt kontaktu, skatīties, kā citi audzē, gan dzērvenes, gan mellenes, un tas dzērvenes mēs sākām eksportēt tikai un vienīgi dēļ tā, ka viņa braukāja un ar visiem runājās, un tur bija tāds viens klients Polijā, kuriem viņiem ļoti labi saskanēja, sarunas aizgāja, un pēc saviem 5 gadiem viņš piezinīja un prasa, nu, vai te tev sanāca? Un viņš saka, nu, sanāca, nu, tad dod man arī, un patiesībā caur viņu, tad mums iet tas produkts gan uz Angliju, gan uz Vāciju, vēl šobrīd jau vairākus gadus, un tas ir tāds, nu, kā mūsu uzņēmumi ir viens no uzstādījumiem, gan tā pieredze, braukāšana apkārt, kontaktu meklēšana un uzturēšana regulāra, ja, tad tas arī noved pie tā veiksmīgā eksporta. Un pie neveiksmīgā eksporta varu arī minēt vienu šī gada piemēru, kur pēc izstādes rezultātā radās pieprasījums no Izraēlas pēc produkta dzērvenes pūdercukurā. Un tā kā šis produkts ir tāds ļoti nu, cimperlīgs, nu, kā nekā dabīgs, pilnīgi svaigi odziņi iekšā, tad, nu, mēs tur it kā noinformējām klientu par visām niansēm, kas ir jāņem vērā un tā tālāk, bet tā kā pašiem nebija pieredze ar šī produkta eksportēšanu, tad tomēr klientam aizgāja šis produkts, pusi viņš varēja izmantot, un pusi, diemžēl, viņš vairs nevarēja izmantot. Nu, līdz ar to tas neveiksmīgais stāsts tā arī beidzās, un šis klients īsti ar mums vairs nesadarbojās, jo nu, kā mēs abi kopistiski nolēmām, kad vaina jau bija abu pusē, ne viņš uzprasīja, ne mēs pateicām, kaut kādas nianses bija piemirstas, ja, un tā bija, viņš pats teica, ka ok, tagad zināšu, un mums tieši tā patās, un nākamajiem šī produkta pircējiem, kas tagad uz Ameriku aizgāja, un vēl kaut kur, tad tur jau mums ir uz 3 lapām instrukcija, viss ir perfekti, viss ir ideāli, bet, nu jā, vienam sliktajam piemēram bija jābūt, lai mēs paši iemācītos. Nu, tas tāds īsumā atbildot uz jautājumu. Droši vien, ka publikai jautājumus ļausim uzdot pēc tam, ka visi trīs runātāji būs beiguši savu prezentāciju. Paldies, Ilze! Vārds Linardam par bērzu sulām. Jā, sveiki! Mani sauc Linards Liberts. Nodarbojos ar bērzu sulu pārstrādi, un es īstenībā varētu parādīt arī savu nelielās bildītes, kas man tur ir, ja mums ieslēgs. Un jā, es sagatavoju dažas bildītes, lai vieglāk uztart. Vienmēr sakot, uzņēmums saucās Sula, bet tā kā uz āru es eju ar savu uzvārdu, tas ir Libertu, jo mēs esam tipisks ģimenes uzņēmums, un uzņēmumu nodibināja 2011. Gadā. 2012. Gadā mēs darbojāmies, un 2013. Gadā mēs aizbraucām uz pirmo izstādi uz Vāciju, jo no pirmās dienas uzņēmums darbojas kā bioloģiskais lauksaimnieks, un vienmēr sakot atbilst bioloģiskās kvalitātes prasībām, un tad es ar savu pirmo izstādi, uz kuras bija gatavs braukt, es teicu, braukšu uz turien, kas ir vislielākā, nosacīt viskrutākā bioloģisko produktu izstāde Eiropā, tā atrodas Vācijā, un jā, īsti pēc jaunā gada, jo viņi notiek februārī katru gadu, es paņēmu, aizbraucu, uztaisīju stendu, aizbraucu pats savu mašiņu, jo tas notika Nīrnbergā, nav nemaz tālu. Paņēmu, uzbūvēju savu brīnišķīgu stendu ar smukām bērzu bildēm, ar reāliem bērzu kokiem. Un tā pieredze bija tik laba, ka cilvēki bija tādi, kas staigāja pa tu izstādi, un tā izstāde jau notiek vairāk kā 20 gadus, un viņi saka, tā izstāde paliek arvien
neinteresantāk. Kāpēc? Tāpēc, ka arvien vairāk dažādi lielie ražotāji sāk ražot bioloģiskos produktus, un ja agrāk bioloģiskā produkcija bija specifikācija kaut kādiem maziem ražotājiem, tad tur tagad bija Sempers ar savām bioloģiskajām bērnu burciņām, jo 99% viņam aizņem varbūt parastā lauksaimniecība, bet tad, lai viņš iet uz ārku, viņš redz bioloģiski, viņš šiem burciņus ražo kā bioloģiski un nopērk tur, nezinu, trīsstāvīgu stendu, un tad tie vācieši nāk saka klāt, un tāda ražotāja kā tu, kas ieraugtu to manu stendu, jo es biju ar sievu kopā, un, saka, un tādi ir tie, kas uztaisīja, kas radās šajā izstādes sākumā, un tāda, ka es esmu liels retums, un jā, daudz es stāstu, ka uz izstādēm vajag braukt baigi gadu no gada, lai iegūtu klients, es atbraucu mājās, un jau pēc mēneša, vai es neatceros, varbūt te pašā mēnesī, un vienmēr sakot, es jau dabūju no pirmās izstādes pirmos klientus Vācijā, jo Bērsula, protams, ir ļoti specifisks produkts, ne visiem viņš ir saprotams, ne visi lielāka daļa 99% Rietuma Eiropā vispār nezin, kas tas tāds ir, atšķirībā no Krievijas, kur nevienam nav jāstāst. Un, vienmēr sakot, jā, eksportēju uz Vāciju jau otro gadu, nu, tātad pirmajā gadā jau sāku, šogad aizsūtīju, apjoms nav liels, bet viņš ir patīkams, un, domāju, šogad startēšu vēl tālāk un aizbraucu uz Maskavu. Uz pasaules World Food Maskavā septembrī notiek, tātad diezgan nesen. Sākumā domājām, ka arī varbūt, kad mēs nebrauks, jo tas bija caur Lijā, tas bija nacionālajā stendā, caur Lijā domāju, ka varbūt latviešiem tur nav jābrauc, jo varbūt mūsu dakšām bruks virsū, ka pateiks, ka no Latvijas vēl kaut ko. Bet izstāde bija fantastiski, jo atšķirībā no Rietuma Eiropas tiešām tur nevienam nav jāstāst pusstundu, kas ir bērs sulas, viss tikai nāk un pagaršo un ļoti daudz saka, ārprāts, es vairs neatceros, kā īsti bērs sulgaršo un ka viņi pagaršo, viņi saka, ah, es labprāt, ja es redzētu veiklā, es uzreiz būtu nopirts. Un, protams, tā interese bija milzīga, bet Krievija ar savu specifisko tirgu, jo Eiropā mēs esam pieraduši, mēs jebkuram, tad esam veiklam Dānijā, Vācijā vai kuram mēs varam aizsūtīt vienu paleti veselu fūru, mēs sūtam, cik gribam, mums tas ir divdienu jautājums un krāviet pie viņa. Krievijā pilnīgi savādāk, jo tur notiek, nu, tur vajag izplatītāju nosacīt distribūtoru, caur ko tie cilvēki tā pārie gatavi darboties, jo nāk pie manas veikali, kas atrodas kaut kādā Permā vai vēl kaut kur, viņiem ir septiņi veikali tīkli, viens restorāns un vēl kaut kas, nu, ļoti daudz tādi nelielie klienti, viņi dod savu vizītkārtu vienīgais, ko viņi saka, tā, ka jums ir izplatītājs, dodiet man ziņu, jo viņi paši nu, neko tālāk vairs nevar izdarīt. Atbraucām no Krievijas un septembrī, tad, kad es tur biju, man bija daži paraugi, ko es atļāvos pārdot, lai tīri atpakaļ nebūtu jāved, un es viņu notirgoju par 1000 rubļiem, kas aptuveni ir 20 eiro, nu konkrēti runa iet pa manu bērslu šampanieti. Un ir tā, ka visticamāk tas eksports ir pagaidām nesāksies, jo pašlaik 1000 rubļi jau ir palikuši 15 eiro. Un līdz ar to tas Krievijas tirgus ar šo pierādi, cik viņš ir neprognozējams, kaut vai ļoti īsā laika nogriezinī, jo ja es būtu sācis kaut ko runāt un nedod Dievs, lai cenas būtu nosautas rubļos, tad es jau lūdzu nebankrotējis, bet nu, jā, katrā ziņā tas būtu beigos mīnusos. Šogad, pareizi sakot, vakar, šodien, šonadēļ apstiprināju, un nākošu gadu, respektīvi februārī, kas atkal tūlīt patās, es braucu uz Angliju, arī uz lielāko Anglijas pārtikas un dzērienu izstādi, kas notiek tikai ik pa diviem gadiem. Un ir tā, ka Anglija ir ļoti pateicīgs tirgus, tāpēc, ka tur ir atvērti cilvēki ļoti ātri viskam kam jaunam. Un gan dzērienas pūdarts, kurā ir kaut kas jauns, un arī bērs sulis ir kaut kas jauns. Un līdz ar to, jo visā ātrāk, visā jauno aprobē pieroda Amerikā, tāpēc tur viss rodās, jo cilvēki atvērti visam, viņi paši smaida, viss paprovē, viņiem patīk, bet viņš tik un tā smaida. Tad Anglija ir nākamā, kur viss atnāk no Amerikas, un tikai pēc tam, pēc pāris gadiem, viss pamazām izplašās pa Vāciju, pa pārējām Eiropas zemēm. Un, pat cik es saņem ļoti daudz pieprasījums no dažādām Eiropas valstīm, es domāju, es aizbraukšu uz Angliju, kur ir nu, nosacīt tāds pīķis, jo nu, tie cilvēki, kas arī meklē visu kaut ko jaunu. Un, jā, domāju, braukšu uz turienu. Janvārī vēl saistībā Latvijas vienu nodibinājumu brauc uz zaļo nedēļu, jo Latvija, kā zināms, pēc jaunā gada ir prezidējošā valsts Eiropas Savienībā, un arī līdz ar to ir tāda zaļā nedēļa, būtībā liels gada tirgus Vācijā, pa pāris
hektāriem, ne, droši vien hektāriem, kuru apmeklē aptuveni 500 tūkstoši cilvēku, 90% no tiem ir tantiņas ar somiņām, vienmēr sakot iepērkās, un tad es izdomāju, ka es šogad pats arī aizbraukšu pastāvēšu, pastāstīšu par saviem Birkensaft produktiem, un lai tie vācieši redz, kas mums ir, jo, jā, kā saku, Vācija arī viens no maniem eksporta tirgiem, kurus jau sūtu, un šogad nācis lielākais pārsteigums, un tas ir šis te, es veselu konteineru ar bērzu sulām, ar mums tik ļoti pierastām, šādām te aizsūtīju projām uz Taivānu. Tas ir vesels konteiners, vērtība tam konteineram, es teikšu tā, ir ļoti liela, jo, ja agrāk man eksports bija aptuveni, nu, cik tur kaut kā 10% no apgrozījuma, tad šogad eksports man ir 50% no visa apgrozījuma, un piekrāvs bērs suls, jo tas bija tā, ka tas klients no Taivānas man pasūtījumu izdarīt tieši tajā laikā, kad jau man tecēja sulas, un tur bija tāds balanss, vai vispār tas pasūtījums būs vai nebūs, jo es domāju, es taču nepirkšu kaut ko jau nesākšu taisīt, pirms viņš man vēl nav samaksājis neko, bet beigās viss atrisinās ļoti laimīgi, un tagad viņš atsūta šādu bildi, kur viņš Taivānā starp debeskrāpiem krāmē tieši to pašu konteineru ārā, ko es esmu iekrāmējis savā Ikšķils lauku mājā. Līdz ar to tā ir tā sajūta, kas dod to stimulu. Un visīpatnējākais ir tas, ka es to Taivānas klientu, protams, neesmu redzējis. Es neesmu bijis Taivānā izstādē. Tam klientam mājaslapa nav e-pasts. Viņam ir kārtīgs ķīniešu e-pasts, kuras aptaņa Džonijas 375 kaut kāds tur. Līdz ar to Ja sākumā man, protams, raksta, es domāju, kārtējais tur, nu, ne jau krāpnieku veidīgais, bet nu, kaut kas tam līdzīgs, bet ir cilvēki, kas to dara, kas kam tas ir svarīgi, jo, protams, ka viņš man veic priešapmaksu visu 30% pirms es vispār sāku kustēties, pārējo viņš man uzreiz samaksāja tik līdz es biju iekrāmējis konteinerī un, vienmēr sakot, dokumenti man bija uz rokām un ļoti, ļoti veiksmīga pieredze, un tas man dod arī stimulu, jo vēl, kur ļoti labā bērsulis pazīstams, tā ir tieši Āzija. Un tad es viņam prasīju, kā viņš man atrada, ja es tur tajā reģionā neesmu bijis, viņš man saka, viņš man atrada YouTube'ā. Kāpēc? Tāpēc, ka YouTube'ā es ļoti daudz lieku dažādus klipus, jo, nu, bērsulis, es domāju, tikpat daudz interesanti varētu mēs uztaisīt, jā, par dzērniem pūdercukrā, jo kas tās ir par sniegu bumbām mazām. Tad bērs Sulis ļoti filmē daudz ārzem kompānijas Latvijas televīzijas, un es visu, kas man ir, tai pašā laikā ar man pašu filmētu materiālu, es viņus lieku video YouTube iekšā, lai cilvēki redz, kā es iegūstu Sulis, lai ir tā saikla, lai viņš redz, ka tas nav man kaut kāds krānūdens, tā kā bija agrāk viens dzērienu ūdeni taisī, izrādās viņš juglā kaut kādā pagrabā vienkārši krānūdeni pildu un pārdūk avot ūdeni. Tad, lai redz, ka es tiešām urbi no bērziem, un, Man šķiet, ka nākamais ir video. Marta, paskaties, visi vietēji ir prom. Mēs atkal esam divatā palikuši. Gads arī tūlīt beigsies. Kur pārsteigums? Tidiju, bio bērds sūlis putojošais. Tas ir Latvijas bērds dirkstošais. Tev pat glāzes līdz ir uz mēžu. Sniegu. Tāpēc tev tas zobens? Nā, čo mazā. Kā tur bišķi? Tiešā putojošais. Man priekš tevis arī ir pārsteigums, ja? Ko? Tā laimīgi tev jauno gaļu. Tas jums arī tādai nelielai noskaņai, ka tūlīt jaunais gads tuvojās. Un jā, tas īsumā ir paldies, un man ir tehniski dabas jautājumi, bet, laikam, to mēs pēc tam varam parunāt jums, nezinu, tagad.
Jā, jo vienmēr sakot, tehniskas dabas jautājumi ir starp citu pareklamēšu. Es esmu abonents, ir naudai, un viņš arī ir informatīvais atbalstītājs. Šī dzeltenajā numurā ir ļoti daudz tieši kā eksportēt, jo ir sīkumi, ko es arī pats joprojām mācos, jo tas, ka man uzkrīt tāds taivānietis uz galda, es nezinu, ka es esmu baigais guru, bet jā, un arī starp citu tur pa to arī runā, jo es uz Taivānu sūtu šādu te, kur ir rakstīts latviski, Liberta Bērs Sula. Tad ir man klasiskā etiķeta, kur ir nedaudz latviski, nedaudz angliski, arī jebkurš ārzemju cilvēks Latvijā, lai nopērkot, lai saprotu, kas tas tāds ir. Un tad tikai kā trešā daļa nāk viņu paskaidrojumu Taivāns, arī respektīvi ķīniešu valodā, jo arī te žurnālā ir uzsāts, jā, jo tas ķīniec, tas taivāniec, viņš grib to pirkt kā ārzemju produktu. Un līdz ar to mums nevajag netur likt kaut kādus hieroglifus, ne kaut ko virsū, lai viņš redz, ka tas nav vietējais produkts, tas ir ārzemju izcelsmes. Jo ārzemes mēs esam viņam tāpat kā viņi mums ir ārzemes. Un līdz ar to, jā, dizains līdz ar to bija ļoti vienkārši. Viņš man atsūta PDF-ā vienkārši savu tulkojumu. Es tur nesaprotu, kas tas ir. Kaut gan ar Google Translate var visu iztulkot, ieskaitot šo te. Un jā, un tā viņš arī ir. Un es viņam nesen pie tam rakstīju, kā viņam iet. Viņi atraksta, ka viņiem iet ļoti labi un ka viņi cik vien ātri varēs, tik viņi ātri taisīs jauno pasūtījumu, lai nav tā, ka man atkal tūlīt sulis sāks tecēt un es vēl atkal nezinu, ko man vajag līdz ar to. Bet vai tā var katram gadīties? Es ļoti ceru, bet droši vien, ka ir jāstrādā pie kaut kā vairāk, tāpēc es saku, es braucu uz to Angliju, kur ir jāstrādā cilvēkiem, jo mēs esam ļoti maziņš uzņēmums, jo mums nav neviens menedžers, es esmu viens pats un kaut kā tā. Viss. Paldies, Linard. Es tikai piebildīšu, kad vienā no iepriekšējiem semināriem šādiem te mums bija Laima, un Laima teica tieši to pašu. Ka viņi bija sataisījuši visu smuki, salikuši, iztulkojuši ķīniski, un ķīnieši teica, nē, noņemiet visus hieroglifus nost, atstājiet angļu valodā, uzlīmējiet virsū ķīniski, uzlīmīt, ka tas nāk no Eiropas. Citādāk viņi domās, ka tas ir priekš Ķīnas taisīts un kaut kas slikts. Jā, tā kā interesanti. Es varu pačukstēt, ka daļa no mūsu iepriekšējiem tātad ekspertu sarunām par eksportu ir iekšā šajā žurnālā. Tā kā tas ir kā reizi tas, tie padomi. Es arī tur esmu. Es jau tā kā... Jā. Tad dosim vārdu tagad Mārtiņam. Paldies Linardam par skrīveru saldumiem. Jā, man sauc Mārtiņš, strādāju skrīveru saldumos pavisam nedaudz un neilgi, pirms tam esmu arī strādājis eksportā. Skrīveru saldumi ir ražošanas jaudziņā, laikam, pirmais lielākais saldumu ražotājs latviešiem piederošais, jo Laima vairs nepiedara. Savukārt pēc apgrozījuma, laikam, otrais ir kāds cits saldumu ražotājs, kas kabina mums iekšā, bet mēs cenšamies. Būs labāk. Ir bijuši daudzas veiksmes stāsti, strādājot iepriekšējos uzņēmumos, bet man aizķēra tas, ko Linārds teica par YouTube. Es jums izstāstīšu vienu mazu veiksmes stāstiņu, kurš izvērtīsies pavisam liels stāsts vienu dienu nākamgad par to pašu veco labo LinkedIn. Tad, kad mēs iepazināmies starp citu ar Ilzi, vienā reizē, kad no lielā lielveika Lika, kas ir iepišnieki Rimī, bija atbraucis dārziņu kategorijas vadītājs, vispār vadītājs, laikam bija atbraucis uz Latviju, un mēs ar Lars braukājāmies pa Latviju, skatījāmies visādas burkānu laukus un vēl uz kaut ko, un tad aizbraucām pie Ilzes, lai apskatītos kā augu ogas, un apakaļ ceļā braucot uz Rīgu, Lars man jautāja, cik daudz jūs izmantojat mēdījus sociālos, lai uzzinātu par klientu. Un man ir bijis tā, ka laikam es viņus ļoti bieži izmantoju, lai saprastu, kas ir klients un kā viņš elpo tajā pusē. Un tad man stāsts ir par Zviedriju un par LinkedIn. Zviedrijā ir viens ļoti divi ļoti lieli horeks spēlētāji, kas pirms vairākiem gadiem apvienojās vienā. Un es par to zināju, bet to tāpat var sameklēt, ja jūs izmantojat to pašu Google un Google Translate, lai iemācītos Zviedru valodu. Es iekājušā LinkedIn'ā pa priekšu apskatījos Google'ā, kā zviedriski pareizi ir iepircējis. Aizgāju uz Martin Servere, kas ir ļoti liels horeks spēlētājs, viņu LinkedIn profilu, paskatījos visu, kas ir piesakojušies, atradu tos, kas tad ir Inkop, kas ir iepircēji.
Un tad vienkārši gāja cauri, skatīties, vai kādam nav pierakstīts klāt, vai nu tur saldumu, vai dārzeņu, vai vēl kaut kādu. Un atradu, ka viens no viņiem, kas tur ir, ir arī tā kā CO uzņēmumam. Un domāju, nu, apskatīšos, kas ir viņa draugi. Atradu vienu puspazīstamu cilvēku, uzrakstīju viņam vēstuli, LinkedInā atsaucos uz to cilvēku, un nākamajā dienā man LinkedInā atbildēja, uz kādu ēpastu man kas ir jānosūt. Šis te cilvēks, kas ir CEO šajā uzņēmumā, ļoti lielā, lielākajā īstenībā visā Zviedrijā, nākamajā dienā viņš uzrakstīja iepircējiem abiem diviem, ar kur man ir jākontaktē. Redzot laikam, kad raksta CEO, tad iepircēji uzreiz paši tajā dienā sarosījās ļoti ātri. Tas kontakts ir sācies, vienīgais, kas mums ir jāizdara savā pusē, skrīver pusē, tas ir jāuzsāk BRC certifikāciju, lai viņiem strādāt, jo Zviedrija un Vācija laikam ir divas tās valstis, kas, ja tu gribi būt lielveikalā, ļoti uz to skatās. Bet tas stāsts ir par to, ka mēs ļoti bieži domājam par izstādēm, ka vajag braukt katru gadu un piedalīties viņā. Esmu bijis, man liekas, nezinu, tik daudz izstādēs, kad vairs negribas uz viņām braukt. Bet ir daudz mazas nianses, ko jūs varat izdarīt, sēžot šeit Latvijā. Nemaz nedomājot par to, ka nu, tas ir grūti vai es nezinu tās valsts valodu. Es sāku izmantot, man liekas, Google Translate 2 gadus apakaļ, lai saprastu, nezinu, katrā noteiktajā valodā, kā, kas ir tie vārdi, lai tev ir vieglāk iegūglēt pēc tam atrast, jo, tieksim, Azijas tirgu ļoti daudz lielu, patiešām ļoti lielu kompāniju mājaslaps nav nevienā citā valodā, kā tikai mandarīnu valodā. Un tas man pašam atvēra pavisam, tad, nu, nezinu, digitāli citu pasauli, ka tev nav obligāti jābrauc uz to tirgu, pašam tur braukāt, skatīties, piedalīties izstādē, lai tu tādus case spēlētājus atrastu pats, un, ja jūs jautāsat, piņemsim par to pašu LinkedIn, kad, nu, bieži tak ir tā, ka tur nav rakstīts nemaz ēpasts un vēl kaut kas, bet, ja jūs zinat to kompāniju, un jūs redzat kompānijā cilvēka vārdu un uzvārdu, tad ielieciet punktu aiz vārda, un pielieciet klāt, un noteikti jums parādīsies, vai aizies tas ēpasts vai nē, vai ielieciet vārdu pirmo burtu, un īstenībā var atšifrēt ļoti vienkārši, un arī lai kā tie cilvēki slēptos, bet Facebookā nevajag ielikt savu personīgo telefonu numuru. Līdz ar to ļoti bieži gan telefonu numuru, gan ēpastu, tas ir tikai, nu, nezinu, 20 minūšu jūsu pašu darbs, lai jūs viņu atrastu, un tas nav tā, ka šie cilvēki ir, nezinu, tik ļoti nesasniedzami, cik vien nesasniedzami var būt. Un vēl viena lieta, kad jā, kad ja jūs sākat to sarunu, tad nu, man liekas, pats svarīgākais ir, kaut vai liekas, ka tas ir tas tirgus, pieņemsim, ir tālu, bet izpētīt tās nianses, lasīt ir žurnālu vai nebaidīties nākt uz pasākumiem, kur ir citi eksporta vadītāji un vienkārši uzdot arī viņiem jautājumus arī pēc tam, jo es teikšu atklāt, ka klupšanas akmeņi ir bijuši ļoti daudz un ir bijuši arī paši pieļautu kļūdu dēļ, par ko reizēm ir nācies ļoti skarbi nožēlot, bet par lielākajiem klupšanas akmeņiem es arī varētu minēt tieši to pašu, kad domu par to, ka tam cilvēkam ir jāizdara kaut kas, klientam ir jāizdara kaut kas vairāk, lai savu produktu pielāgot viņu tirgumu un mēģināt aizsist visu iepakojumu zelta krāsā ar skaistiem izspiedumiem, kā Pēters Žimans to raksta, žurnālā, kad liekas, ka tai valstī vajag tādu, jo tāpēc, ka tai valstī ir musulmaņu ticība, viss ir zeltā un tā tālāk. Tā nebūtu nav, jo ļoti bieži šiem cilvēkiem ir vajadzīgi tieši importa produkts, kas nav pieejams viņu valstī. Un tavam produktam ir jābūt labākam par viņu produktu, nevis pielāgotam tam, kā izskatās viņu produkti. Un, ja kaut vai mēs runājam par tiem pašiem skrīveru saldumiem, tad mums vienmēr šķiet, ka mēs varam kaut ko notirgot no savas produkcijas tādu, kāds tas ir. Un nē, varbūt tomēr vajag mainīt, bet ļoti bieži, sākot ar klientu runāt, tu it kā esi fleksibls, ka tu zini, ka viņš tev tūlīt pajautās to jautājumu, es varu izmainīt to un to un to, un kad tev to neuzjautā, kad tu saproti, ka tas tavs produkts ir tāds, kā viņš meklē, tad tu zini, ka tu viņu var pārdot, jo es esmu mācīts, kad nav tāda produkta, kuram nav noteikts cenas, par ko viņu nevarētu pārdot. Tu vienmēr to var izdarīt, tikai katram produktam ir savs klients, un ja tev vienreiz atsita apakaļ, tas nozīmē, ka vajag censties vēl un vēl, un man liekas, ka nu, centība vienmēr atalgo to visu. Paldies, Mārtiņ. Es beidzu runāt, jā. Man jau ir daudz jautājumu, bet... Jā, es domāju, ka jautājumi ir radušies droši vien, kad visiem, un par cik jūs esiet vērojuši tūls un tāls ceļus, lai šeit atnāk, tad
mēs atvērsim diskusiju zālē. Priekšroku skatītājiem. Protams. Es gaidu jautājumu no Ilzes Bērziņas. Nu, lūdzu, Ilze Bērziņa. Pirmais jautājums jums. Pats stāvju. Man vērojot šo diskusiju, laikam jāsāk ar sevis iepazīšanāšanu, Ilze Bērziņā, kā ir kā Vidzeme, Marienburg, kokoku zīmols. Arī es esmu braukājis gan pa izstādēm, gan zvanījis klientiem. Un mans secinājums ir tāds, tā kā mēs savā kokogļu segmentā spēlējam pasaules līmenī, mums ir jāsacenšās ar Āfriku, ar Dienvidameriku, tad vienīgais, ar ko mēs varam paņemt tirgu, ir ekoloģiskums, tīrums un dažādība. Tas ir līdzīgi kā ogas, kā konfektes, bet ir ļoti daudz faktori, piemēram, kā šobrīd Krievijas krīze. Transporta cenas ir ļoti pieaugušas, kas mums ļoti sipa kabata. Jautājums, kā jūs cīnaties ar ārējiem faktoriem, vai jūs ar viņiem vispār saskaraties? Krīzes, krīzes baigla vēl iet. Krīze jau galvās. Ir viena lieta. Spilts piemērs, tie paši skrīveri saldumi. Mēs strādājam pie tā, lai mūsu skrīveri saldumu ražotne iegūtu pēc iespējams visus tos certifikātus, kas ir prasīti normālā vidē, normālā tirgu. Tad, kad tev šo certifikātu nav, lielie spēlētāji, kas ir valsts, kurās, teiksim, nu, kur nav kaut kāds mazs veikaliņš, bet tu vēlies ieiet lielveikalu tīkla plauktos, tad, nu, tev palūdz atnāk tad, kad būs, un tev ir jāpārorientē tirgus uz kaut kurieni, kur ir savādāk, lai šie apjomi tā kā aiziet. Un šajā gadījumā, pieņemsim, mūsu gadījumā, veiksmīgi nokārtot certifikāts, lai varētu tirgot NVS valstīs, un starp NVS valstīm vēl joprojām tirgus ir, un nav jāorientējās uz Krieviju, bet jābūs tās valsts, kas aug. Un tad, kad tu esi varbūt tās tajā lokā, kur ir šie eksporta menedžeri, un tu jau sāc draudzēties ar citiem citu valstu, tu ļoti ātri dzirdi no viņiem arī tās tirgus tendences. Un es godīgi teikšu, ka iepriekšējos uzņēmumos arī saldumu uzņēmumos, ko es agrāk esmu strādājis, es nekad neskatītos, tur, teiksim, Uzbekistānas virzienā vai, nu, es nezinu, tās pašas Kazahstānas. Tas nav tik aktuāli. Bet, kad tu saproti, ka šīs divas valsts vairs neklausa lielajam agresoram un viņas iet paši savu ceļu, tad tu saproti, kad tu sāc uzzināt, pētīt, kāda ir tā ekonomika, cik viņa ir stabila, kas ir viņu galvenie, teiksim, preces, ko viņi eksportē un uz kurien, cik stabila ir viņa ekonomika, vai viņi necietīs no tā, ka tur ir blakus kaimiņu valsts, kur kaut ko sliktu dara, tad ļoti ātri, ja tu to informāciju filtrē, un es ticu, ka tu noteikti viņu proti filtrēt, tad tu kaut kādā veidā atrodi to mirkli, kur tu vari notirgot. Un es zinu, ka, teiksim, mūsu gadījumā, tad, kad mums būs pareizā sertifikācija, mēs atkal pāriorientēsim tirgus to virzienu, kurā mēs gribējām iet, kas ir, pieņemsim, Skandināvija. Bet, tiksim tā, nu, arguments var atrast vienmēr kaut vai vienā mirklī, kad tu stāstīji par to, ka kokolas ražo Āfrikā un mēs ražojam Eiropā. Nu, sorry, man uzreiz liekas, ka no Āfrikas piegāde ir ilgāka, dārgāka nekā no Eiropas. Līdz ar to ir, man liekas, daudz dažādu argumentu, par kuriem tu nevar iedomāties no savas puses, ja tu parunā ar kādu, kas ir tajā pašā biznesā, bet, nu, strādā citā tirgu, kādi ir tie argumenti, ko, teiksim, izmanto viņi, jo es esmu, nu, ir dzīvē nācis runāt ar ļoti daudziem konkurentiem dažādos tirgos, un es nekad neuzskatīšu, ka, pieņemsim, Kalevs ir konkurents skrīver saldumiem Igaunijā. Nu, man nav ar viņiem ko cīnīties, bet oktobrī satikties ar viņiem izstādē, papļāpāt un uzzināt, kā viņiem iet, ko viņi dara, ir ļoti interesanti, jo eksportā tev Latvijā konkurentu nav, tev ir palīgi, kas tev palīdz to darīt, un es nekad arī strādājot iepriekšējā saldumu uzņēmumā, es nekad neuzskatīju, pieņemsim, kad Laime ir konkurents. Ļoti labas attiecības ar viņu eksporta menedžeriem, bet viņi man nav konkurents, jo viņi visam cits tirgus, bet tajā pat laikā no viņiem var uzzināt daudz informāciju. Viņi uzzina, ir kaut kāds produkts, ko es neražoju, es vienmēr tam klientam iedošu viņu kontaktu, jo, nu, ir latviešiem tāda forša lieta, ka viņiem nepatīk dalīties. Bet es neesmu latvietis pēc tautības, līdz ar to man tas nedrīk. Kaut kā tā, nu, es nezinu, tirgus pārorientācija obligāti ir jābūt, jo tajā pašā nevis ir žurnālā, bet, laikam, iepriekšējā Forbes žurnālā
no Kaisa Jānis Endela, viņš teica, ka Krievijas krīze viņu neskara. Un atceroties vēl savu laiku, kad 50 gadus nostrādāja ar zivīm, tad tā arī ir, kad ja tu skaties visu laiku un orientē to tirgu un aizvien vairāk tā aiztos produktus, lai sabalansētu to savu sortimentu. Protams, tev ir viens produkts, tas ir savādāk. Jo vairāk tu spēji atrast tos nojāts tirgus, ka tev nav tas kritums pie kaut kādiem noteiktiem momentiem kā tagad, vai ne, kad Eiropa mēģina pateikt, kas tur dzīvo un otrādi, tad nu, no tās situācijas vienmēr var iziet. Jo krīze ir arī Ķīnā, pieņemsim. Arī viņiem ir problēmas ar noiet un tā tālāk. Viņi jau ekonomiski viņi pastāv, bet nu, nezinu, nekad neesmu saskājies ar būtas tik traki. Vai pie šī vēl ir ko piebilst citiem? Tad es nerunāšu vairāk. Nē, viss kārtībā. Varbūt ne tieši atbildē uz jautājumu, bet teiksim par to pašu Krieviju, ja jau pieminēju, tad Krievijas krīze, jā, mums krīze ar Krieviju sākās pirms Krievijas krīzes. mums bija tāda situācija, kad izstādē Vācijā klients no Krievijas, ne klients, bet cilvēks no Krievijas pienāca pie mūsu stenda, apskatījās, nopriecājās, safotografēja un laimīgs aizbrauc tālāk. Un nākamajā Prodexpo izstādē katrā vietā, kur es devu sev vizītkartu, visi man, very, very. Un es skatos uz pirmo dienu, ko jūs te visi vicināties. Un izrādās, ka mēs ejam tālāk, un tur ir milzīgs stends very, very. Un kad mēs piegājām klāt, mums pateica, a, mēs vas oči harašo znaim. Nu, un tad arī beidzās mūsu Krievijas eksports, bet dabūjām. saņēmām pāris vēstules un patiesībā jau tad jau bija nojausma, jau gāja uz slikto galvu visu tā sadarbību un mēs sapratām, ka īstenībā ir jāņem pauze, jāgaida, kamēr tas viss nokārtosies pats par sevi un tad var iet tālāk un cīnīties un šobrīd, kā jau Mārtiņš teica, pēkšņi te ir Kazahstāna, pēkšņi te ir vēl viss kaut kas, gan te pats aktivizējās, gan no Gruzijas nāk piedāvājumus, kuriem agrāk mēs kā paši tā, ka nemaz neskatījāmies. Un tā, ko vēl Mārtiņš teica, kur es domāju, Vairs nerunās, jā. Nu jā, jācerēšos vēl piekomentēšu, bet nu jā, nē, un par to sortimentu arī īstenībā, jā, tur arī mums bija tā kā mēs paši esam Latvijā tādi vieni no lielākajiem dzērveņa audzētājiem un pirmajiem, tad līdz ar to mums ir visu laiku tas spiediens uz priekšu ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs sortimentu paplašināšana konstanta vienkārši. Un tad līdz ar to katru gadu mums ir vismaz kaut kam jānāk klāt, lai mēs spētu turēties līmenī gan tepat Latvijā, gan arī ārvalstīs. Un šogad tie ir bijuši 6 jauni produktiņi. Un, nu jā, un jau ir iestrādnes vēl nākamā gada produktiem, jo mēs paši saprotam, nu, ja mēs neko nedaram, mēs saprotam, ka mūs jau Latvijā bišķīt sāk spaidīt un grūstīt, bet uz eksportu, jā, tas ir katrā valstī arī ties savas vēlmes, un, teiksim, ja te runāji par to, kad ar to savu tāds, kāds viņš ir, tad, teiksim, mūsu pieredze ir tas, kad klienti, teiksim, tanī pašā Vācijā, viņi nesaprot, ko nozīmē 100% tīra sula. Viņam sula ir 90% ābols un 10 dzērveni, un viņš skatās uz manu dzērveni un prasa, kas tas ir. Sula, tā tad var dzert. Nē, jāšķaida, tā tad sīrups. Un tā var iet uz riņķi kaut vai visu dienu. Un nu, līdz ar to mums ir tas, ka mums tas produkts ir jāpielāgo katram tam tirgumu un katram tam nepieciešamībām, ko mēs arī daram veiksmīgi. Runa par kokogliem, jā, droši vien ar cenu tur spēlēt, es pieļauju, ka tur ir viss neiespējamākais, jo droši vien kā Afrikā varbūt atsūtīt maksā dārgāk, bet saražot viņu droši vien daudz 10 reizes lētāk, bet man ir viens piemērs, kas ļoti labi parāda, kā to situāciju, kā defektu pārvērst par efektu, un man vienmēr patīk pieminēt Alojs Tārkelsen, kartupeļu ciets ražotājs Eiropā, Aptuveni 30 dažādu kartupeļas ciets ražotāji. Alojs Tārkelsens bija pats mazākais no viņiem un reāli ne ar ko neatšķīrās, jo, ja kāds prasa apjoms, viņi nevar nodrošināt, ja vajag vislabāko cenu, viņi nevar nodrošināt. Un tad viņi to izvērtēja tā, ka, ja viņi parastajā kartupeļu ciets tirgu nespēja konkurēt, un, protams, ka viņiem tas produkts, nu, ir kartupeļu ciet, tur nav 100 produkti, bet ir viena kartupeļu ciet, un ko viņi izdarīja? Viņi kļuva par bioloģiskiem kartupeļu ciets ražotājiem. Un no mazākajiem Eiropas ražotājiem kartupeļu cietē, viņi kļuva par otriem lielākiem bioloģiskās kartupeļas ciets ražotājiem pasaulē. Līdz ar to pagriezt kaut kādus
defekts par efektiem. Tu no pēdējās vietas uzliec uz pirmo un tev atverās tirgi pavisam citu cenu. Un līdz ar to ir māksla saskatīt, nu, nevis cīnīties, man tagad mašīna prasa 500 eiro, nevis 400 kā pagājušajā mēnesī. Nu, tas tad dzen bezizējā. Bet mēģināt risināt to jautājumu, nu, protams, katrā ļoti specifiski, bet kā kaut kādu, ar ko ir tā atšķirība. Līdz ar to vienkārši tur ir jāsēž un jādomā, lai tas bingo atnāk. Un pie šī komentāra arī ir komentārs tieši par to, ka, manuprāt, mēs Latvijā pārāk bieži gribam līdzināties tai masu produkcijai, lai mēs tiktu citos tirgos, un ka mums biežāk sev jāatgādina, ka mēs varbūt esam tas butiks, kur ir tās foršās mazās lietiņas un eko un šmeko, un ka mēs varam to piedāvāt par to augstāko cenu, tas, ko Linots teica par to, ekskluzivitāti sameklēt, pagriezt viņu bišķi savādāk. Bet runājot par stāstu par Krieviju, man uzreiz ir jautājums jums visiem, varbūt, kā jūs skatāties un vai jums pašiem, vai jūs to darat vai nedarat un kādi ir argumenti par savu zīmolu reģistrāciju citās valstīs un vai tas ir tā vērts vai nav vērts, tas, cik tas maksā un tam līdzīgi. Vienkārši komentāri varbūt par savu pieredzi. Jā, nu, es šī uzņēmumā darbojos pati jau 2 gadus, verī, un kad es atnācu, tad pēc pieredzes iepriekšējos uzņēmumos man bija uzreiz tā viss jāpārbauda, kas te mums ar šitām lietām notiekās. Latvijā kaut kas bija sareģistrēts, kaut kas nelīdz galam, nepareizas kategorijas vai tādas kategorijas, kuras nu, nav papildināts ar kategorijām, un tad tas bija uzreiz skrējus semināru un sareģistrējām, sakārtojām to visu Latvijā. Un, principā, tad jau uzreiz ar to Krieviju mēs vienkārši bišķīt. Tā, nu, tur laika jautājums tur bija tā, ka mēs iesniedzām un mēs saņēmām vēstuli pēc nedēļas, un tad līdz ar to tur mēs nostupējām. Bet nu, uzreiz pēc tam mēs jau ķērāmies klāt procesam, un īstenībā tā ir, teiksim, ejot uz eksportu. Es domāju, ka tas ir pilnīgi bez jautājumiem, kad uzreiz ir jāreģistrē tas Eiropā, un tas, ko mēs šobrīd esam procesā. Un tur jau gan ļoti grūti, tur mēs paskatījāmies, papētījām visu to vidi, kas ir sareģistrēts, un ir lielie monstri, kas ir vienkārši tā patās patīk vārds piereģistrē. Ja Marsam, teiksim, ir verī, kurš nekad mūžā nav izmantots, bet, teiksim, nu, ja viņiem kaut kas neiepatiksies, viņi var pateikt, piedodiet, man arī ir tāds piereģistrēts. Ja? Nu, tas ir viss tāds laika jautājums, un līdz ar to tā, kā mēs jau... Nu, tas zīmols pats par sevi pastāv 4 gadi, es jau uzskatu, ka mēs to esam izdarījuši nedaudz par vēlu. Krievija jau ir palaista, tā teikt, bet, nu, bet tā ir lieta, pie kā ir jāpiedomā un kas ir jāizdara. Nē, labi, es varu nejau oponēt, bet es neko nekur neesmu reģistrējis un pagaidām neko netaisu reģistrēt, jo Taivānā, nu, es pie Taivānā viņas tāpat, es domāju, tāpat iegūt viņi nevarēs, jo tur droši vien debeskrāpi vairāk nekā koki, līdz ar to viņiem atliks tikai šeit no Latvijas viņas sūtīt, lai viņi pretī mūsu HTC telefonus, mēs viņiem bērsos, viss. Es sākšu no citu galu, kad normāls uzņēmums, normāls eksporta menedžeris noliek sev par uzstādījumu katru gadu, kas tad būs tie mani eksporta tirgi, ar kuriem es vēlos strādāt. Un nevis tā, kad ir 15 kontaktu, mēs viņus izrakām nesanāk, bet tu vienkārši paņem un izrodz. Un attiecīgi tad jau pašam uzņēmumam ir jābūt jau saknē skaidram pēc viņa uzstādījuma, kuros tirgos tad viņš ies, un viņš zina, kad ja tas prasīs kaut vai gadu, bet viņš tur būs. Nu, un attiecīgi tad viņš arī domā par to visu, lai aizsargātu sevi un savu zīmolu. Mēs, par cik es strādāju Skrīvers audumos, bet mūsu uzņēmuma īpašniekam pieder vēl 4 kompānijas, tad vienā no kompānijām mums šāda situācija ar Krieviju bija, bet viņa bija tikai tajā zemākajā līmenī, kas ir weblapa, kad kāds jau bija papūlējies to izdarīt bez mūsu ziņas. Pārējā laikā tas ir tāds uzstādījums, kad ja tu veido to savu tā kā eksporta attīstību un domā par to plānu, ko tu darīsi, tad padomā to vienu soli tālāk. Skrīver saldumi ir piereģistrēti, tik tāpat kā Aspāzija, kas ir mūsu galvenais zīmols. Viņi ir piereģistrēti te vai 46 valstīs, bet tas tika darīts jau iepriekš. Tad, kad jūs to darat, tad ļoti apdomājat, jo tas viss maksā naudu, bet jums ir jābūt pašiem savai izstrādātai kompānijas politikai, uz kuriem tirgiem jūs iesat un kur jūs to reģistrēsit. Otra lieta, kad ļoti bieži, ja pieņemsim
šis tirgus jau ir ciet noteikti dzīmolu dēļ, tad jūs varat radīt jaunu, ja tas ir iespējams, un strādāt ar to. Tāpēc tāds liels problēmas. Nu, mūsu gadījumā, Skivers Elduma gadījumā, vārdu karofka vai gotiņa nedrīkst izmantot visās NVS valstīs. Tāpēc, kad ļoti liela Krievu kompānija, milzīgākā, laikam, salduma ražošanas kompānija, kas ražo šo te produktu ar nosaukumu karofka Krievijā, viņi ir viņu nopatentējuši uz visām NVS valstīm, un mums nav tiesību pārdot ar papīrīt, uz kuru rakstīts karofka. Mums ir pribaltīskai maločinai konfieta. Bet gotiņa ir tāpat virsū uzzīmēt, un visiem tāpat ir skaidrs, kas tas ir. Attiecīgi. Es vairs neturpināšu. Nē, nu, pirms varbūt pārējā arī turpinā. Un mēs atkal iesaistam zāli. Bija nesen Rīgas ekonomijas savskolā lekcija Ingrīda Karina Bērziņa, kas ir, es domāju, viena no lielākām ekspertēm šajos aizsardzības jautājumos, tieši stāstīja par savu pieredzi, kad uzņēmums pavisam maziņš ar vislabākiem nodomiem, bez kāda ļauna nolūka, ir nejauši nosaucies kaut kādu lielu vācu uzņēmumu vārdā. Un tas nav smieklīgi. Viņam atnāk vēstule par to, kad jūs esat pārkāpuši tādas un tādas manas tiesības, un tie lielie uzņēmumi principi pēc jūs paņems un samīdīs. Un neko, Ingrīda teica, neko jūs nevarat izdarīt. Tāpēc nevajag nosaukties vienkārši tāpatās, vajag paskatīties vai kādam un labāk tur maločinai karofka nekā tiešām kaut kas tāds. Tā, ka tas ir tiešām ārkārtīgi svarīgs aspekts. Man bija ļoti interesanta pieredze tieši par saldumiem runājot. Es biju nesen Moldovā un tikos ar Moldovas saldumu ražotājiem. Viņiem uz galda stāvēja milzīgs šķīvis ar konfektēm, kur apmēram 2/3 bija kopija pēst laima. Un es gan viņiem neuzdevu šo jautājumu, bet iepakojums, lācēna konfektes un maska. Un tas viss tur stāvēja Moldovas izpildījumā. Tā kā tas ir tā ļoti plaši izplatīts. Tas ir no Padomju Savienības laika. Varbūt, jā, Libertu, Bērzu, Sulai, varbūt tas nav tik tāds produkts, ko var citur saražot, bet, teiksim, tādiem, nu, tādu dzērveņu sulu var saražot daudz kur, ja, nu, vai jebkuru citu no sulām, un šajā gadījumā tiešām mēs sapratām, ka tas ir mirkļa jautājums, un vienkārši, kā pēc produktu izvērtējot, tur ir jāsaprot tas kādas ir citiem iespējas, un tas, jo gan Lietuvā ir uzradies pēdējā gada laikā, viņi gan nenodarbojas tieši ar sulām, bet arī stipri līdzīgs, ja, un Krievijā un tā, un viss pamazām, un, teiksim, uz izstādēm braucot, mums ļoti daudz nāk cilvēku un fotografē stendu, jo, teiksim, šogad arī mēs bijām Sijālā kopā ar Nelli Ulu un Spilvu, un mums ar Nelli Ulu bija kopējs galds un mešs fonā, tā līdzīgi kā tava bērzi, cilvēki gājas piekdam garām, fotografē, filmēja un darīja vispārēju, un tas ir tikai mirkļa jautājums pirms tur, Korejā, Japānā vai vēl kaut kur būs tāds pats svarība arī vai ne, tas ir tikai īsi. Viena atšķirība, kas ir noteikti jāpiemina, es domāju, arī citiem ir svarīgi zināt, un viena daļa varbūt zina, bet kas nav saskāršies, kad vienā gadījumā mēs šeit runājam par tirdzniecības marku, otrā gadījumā mēs varam runāt par patentu, trešā gadījumā mēs varam runāt par dizainu, un tas, ar ko Rīts saskārās, bija dizaina jautājums, viņš arī var būt mazliet savādāks. Bet mēs jau te par daudz runājam paši, es pieņemu, kad ir jautājumi vēl lūdzu. Tēma par trademarkiem. Mans sauc Raimonds Bumbergs, IVC Company Informations. Tas ir viens no pakalpojumiem, ko mūsu kompānija eksportē. Tie juridiskie un nodokļu plānošanas pakalpojumi. Un šajā sakarā ir piebilstam tādu lietu, ka trademarks reģistrācija ir tikai pusi bēda. Visdārgākais un vissarežģītākais process ir šī trademarku uzturēšana un aizsardzība. Ja, jo uzreģistrēt piereģistrēt, jebkurā valstī, visā pasaulē, tas ir salīdzinoši vienkārši un ātri. Visdārgākais un sarežģītākais process ir kvalitatīvi to uzturēt, lai neparādās pēc kaut kādā N laika tieši tāds pats trademarks, un tas tāda maza tāda remarka. Mans jautājums bija Libertu dzimtas pārstāvim, un jautājums bija tāds, jūs minējāt, ka esat bijis Maskavā, esat bijis Vācijā, tirdziņā, un es pārdevis konteineru ar YouTube startniecību.
Varbūt varat šos 50% savu eksporta apjomu kaut kādā veidā rūpji sadalīt pa veiksmīgākajiem pārdošanas kanāliem. Cik tad no šiem 50% jums sastāda eksports pateicoties digitālajiem mēdijiem un cik no šiem 50% ir pārdots fiziski, rādot, dodot nogaršot, sataustīt, pasmaržot? No Vācijas tas nebija cirdziņš, tas bija, tā bija jā, izstāde, kurā netirgojās, jā, un Grūnevohe, tā ir vieta, kur tirgojās. Un pēc Vācijas izstādes bija tā, ka cilvēks man tā kompānija pasūtīja, man šiek viens pasūtīja, jā, ok, vienmēr sakot, pasūtīja tā, ka es nosacīju ar pirmo pasūtījumu atguvu atpakaļ konkrētas stendi izmaksas, un otrajā gadā viņš man nāca, pasūtījums jau bija divreiz lielāks, un es, jā, nezinu, nu, mēs arī pēc tam vairs neesam tikušies, tikai caur e-pastiem sazinamies, nu, man nav tā nodalīts, jo es saku, man ir divas izstādes tikai bijušas, te cilvēki ir droši vien 10 gadus pat braukājuši, un jau viņi pārēdušies tās konfekts ar visādiem svešiem nosaukumiem, bet es arī esmu bijis daudz citās izstādes, bet pa suņu līniju, līdz ar to, ir starpība, un jā, nu... Es esmu reizi bijis Ķīnā, Dan. Jā, es vēl neesmu reizi bijis, bet es biznesu nosacīt no taisa, līdz ar to, nu, nav, es tā nevaru nodalīt tur fiziski. Nē, nu, viens Taivāns pasūtījums, viņš ir gandrīz 90%, nu, tas ir, jā. Viens vienīgs darījums tev uzšauja debesīs, tas ir tas pats, kas, nezinu, tev atrast naftas lauku un tu esi pēkšņi bagāts uz savu mazā zemes pleķīšu, nu, tā tas arī fiziski ir, bet tas nav, es domāju, parasts, nē, ilgtermiņš nē, pat ilgtermiņu, es ļoti ka ceru, ka tas ir ilgtermiņš, bet, nu, jo, protams, ka var mājās tamborēt mazas pērļu rokas saišķītas, un likties, ka tas ir baigi forši, jo visticamāk tāds 100 ķīniešu sarazos konteineri vismaz dienā, līdz ar to, vai ir cerība, ka tev kāds uzradīsies no Itālijas, kas pirkstās tavu spēļu saišķītas, jo viņam tas ķīnietis vairs nepatīk, ir naivi, bet ja tas būs kaut kas daudz kvalitatīvāks un foršāks, ko tās ķīnietis pat aizdomāties nevar, jo ko ķīnietis dara, viņam kopija pēst bez sajēgas, bez tās dvēseles, jo mēs, ko visi, savās kokoglēs vai dzērveņu sulās vai konfektēs vai bērs sulās, mēs ieliekam sevi iekšā. Tāpēc mums ir viegli par to stāstīt, ka mēs ar to dzīvojam. Ķīniec aiziet izstādē. Briesmīgākie stendi, kam ir tie ķīniešiem. Visiem vienādi galdi, visiem vienādi ģīmi, nomainās tie kaut kādi hieroglifi. Tu neko saprast nevar, neko viņš tirgo, varbūt viņš kādu savu saldēto dārzeņu paciņu ir nolicis, un tas ir viss, ko viņš stāsta, viņš angliski nesaprot. Vai viņiem to maksā valsts? Nē, tas bija konkrēti Maskavas izstādē, jo pēc, tas bija jau embargo laikā, kad... Tas man zvan? Kad... Es atvienu... Vienmēr sakot, ka tur Eiropas gaļa nevar, Amerikas gaļa nevar, pilns ar Brazīļu gaļām, tur cep un šmorē. Ķīnieši arī cerībā, ka tūlīt tirgus atvērsies priekš viņu superprecē. Pus hektārs, ne, bet entie paviljoni ar viņu vienādajām būdiņām, tieši tādi paši kā viņi, tāds bija tāds būdiņas, pilnīgi bezpersoniski. Aizies pie latviešu, viņš ieraudzīs mežu, viņš ieraudzīs bērzu, tas, kas mums ir. Un līdz ar to, nu, un pa tām preču zīmēm, nu, es esmu skeptisks, jā, jo tērēt naudu, eventuāli, ka tev var būt kaut kad kādreiz tas tirgus noderēs vai iztērēt 5000 un pēc gada dabūt, ne, pēc 5 gadiem dabūt pasūtījumu, ka tas ir 5000 vērtībā, tu neko vēl, pat preču zīmi vēl neatpēl, nu, kur nu vēl kaut ko. Līdz ar to, nu, tur ir jāskatās, vai tam ir jēga, jo nav jēga tērēt kaut kādu naudu, kas varbūt tev nekad neatnāks atpakaļ. Startē, un tā, ka kļūs tā, ka tev nav kur viņu likt, nu, ņem un tērē visās pārējās lietās. Pirms pat runu par trademarkiem, es biju 100% pārliecināts, ka jums trademarks nav piereģistrēts. Jā, bet es par to... Tas ir skaidrs, jā, un to arī nevajag. Tieši tā pagaidām, nu, jo ir kam vajag, kam nevajag, nu, katrs nonāks pie tā, varbūt pēc gada es būšu tāds, ka man jau reku ir 10 sekotāji Ķīna un Liberty, kurš tur izlocīs to mēlu, tad es arī spiešu, skriešu un reģistrēšu, bet kamēr man pagaidām vēl
tu pa pakaļ neviens nesities, neiespringst. Bet tur, zin kā, tur ir tā, ka nav tālu jāmeklē šeit pat Latvijā. Skrīvera saldums sastopās tieši šobrīd. Tur ir ļoti nopietna problēma. Tur būs ļoti gadiem noteikti ļoti ilga tiesāšanās par skrīvera saldumiem un skrīvera gotiņu. Tāpēc, ka skrīvera gotiņa ir radusies no skrīveru piena kombināta. Un ir cilvēki, kurus var satikt mazos tirdziņos, vai arī, es nezinu, vēl viskaut kur, kuri tic, ka viņi vinnēs mūsu tiesā, ka viņi ir tie, kas ir skrīveru piena kombināts un ražo pareizo gotiņu. Un kas ir pats smieklīgākais, ka mūsu kā ražotāji, kuram viss ir sen sakārtots, likums vispār gandrīz Latvijā neaizstāv, jo viņiem... Tiem cilvēkiem, kas šobrīd ar mums grib tiesāties, viņiem pietik ar vienu A4 lapu, lai iesniegtu prasību tiesā pret mums, bet mums ir jāpierāda ar, nezinu, akciju bukletiem no 2008. Gada Rimī, ka mēs izmantojam šo te zīmo un tā tālāk. Līdz ar to viena lieta ir runāt par ārzemēm, otra lieta, kad Latvijā likumdošana ir vēl fantastiskāka, kur vispār arī liels ražotājs, kur gadiem ir strādājuši pret jebkuru cilvēku ar vienu lapu tiesā var ļoti daudz ko izdarīt slikti. Paldies Dievam, ka mums viss ir kārtībā, bet tāpatām Latvijas valstī vēl tas viss ir jāizpēta, jāizdara un tā tālāk. Un šī tad trademarka uzturēšana, kā tu teici, arī mums šeit Latvijā viņa ir aktuāla, jo mums būs jāmaksā juristam, mums ir pietiekami daudz spēku iesaistīt pašiem uzņēmumā, tev ir jāatrod pat vecas pavadzīmes piegādātājiem, kas tev ir piegādājuši papīrīšu šim te gotiņam. Līdz ar to, nu, viena lieta ir ārzemes, bet arī šeit Latvijā, okei, es nezinu, ko darīs viņš, ja es rītā aiziešu pateikt, ka man pieder tas nosaukums un zīmos, vai ne? Es neesmu jurists, es neesmu saskārējies ar to, bet tas ir fakts uz acis, jo mēs šobrīd ar to saskaramies savā uzņēmumā, tas ir reāls fakts. Jauns biznesa idejas rodas. Man... Viens komentārs par to, redz, nē. Tur jau tā lieta, ka jūs konkrētā gadījumā ar gotiņā vai manā gadījumā bērnu sulām vai vēl kaut ko, jūs varat nokopēt copy-paste jebko, bet jūs nevarat nokopēt aizrautību to dvēseli, ar ko tas cilvēks darbojās. Līdz ar to tīra kopēšana viņa agrāk vai vēlāk, protams, radot zaudējumus visām pusēm, vienkārši bankrotēs. Ja cilvēks to dara ar aizrautību, nu, tad tur jau ir tā vērtība. Mēs taču pērkam emocijas, ne jau mēs pērkam piena izstrādājumu, kas ir sataisīts ar cukuru un viss, nu. Viss. Nu, varbūt dažādi, jā. Man jācer, kad ir taisnība, bet man mazliet bail, kad jūs varat sev iegriezt, ka jūs neesat aizsargāti. Bet es saprotu, mums te no kastas telefons nāca vēl kaut kas, droši vien visiem grib interesē, kas tajā kastē ir. Tur viss. Tikai suli, jā. Bet bez tā, kas ir kastē, varbūt... Varēju nokomentēt pa maniem mārketinga materiāliem. Ļoti daudz iespringstu uz baigiem mārketinga materiāliem. Es neiespringstu, jo man ir viena lapiņa, kur dizains ir absolūti vienāds. Un uz vienas man ir, tas bija uztaisīts priekš Krievijas izstādes, kur ir Krievu valodā. Un otrs ir uztaisīts priekš Vācijas izstādes, kur ir angliski un vācijas vietā. Un tā, ka man atbrauc citreiz pie manas pagraba ekskursijā, iedodiet man kādu bukletiņu. Es saku, krieviski vai angliski vai vācijaski. Ne latviski, es saku, man nav latviski. Jo, nu, jā, latviski es varu pats izstāstīt, vai man mājaslapā var izlasīt, bet, jā, kaut kā tas ir vienīgais, kas man ir. Līdz ar to es nedrukāju steriem makaltūru, ko cilvēki lādēs uz dāvātajos maisos, un tad varbūt nemaz nelas. Bet, nu, katram ir savs. Nu, es rādu savu piemēru, kāds dod, jo varbūt bez biezas bukleta tu vispār nevar parādīt, kas tev tur tajā plašajā sortimentā ir. Tā ir, vai ne? Ļoti, ļoti labs komentārs un ļoti labs materiāls no kastes. Es izmantošu priekšrocību, ka es esmu pie mikrofona un uzdošu nākošo jautājumu tieši par veidu, kā jūs atrodat klientus un kādā veidā jūs viņiem to savu produktu piedāvājat. Es saprotu, ka Taivāna un YouTube mums tagad būs folklorizējies, bet varbūt, ka ir kaut kādas pieredzes, ko jūs varat padalīties, piemēram, kādā veidā jūs izmantojat marketinga materiālus vai sociālos tīklus un uzrunājot savus potenciālos partnerus. Jā, nu mums tā lielākā pieredze ir bijusi tiešām ar tām izstādēm,
Nevarētu teikt, ka mēs gluži 100 vai 10 reizes Ķīnā. Es arī neesmu bijis. bet, mēs braucam uz pāris konkrētām izstādēm, kas ir Vācija, kas ir Anuga. Šogad mēs, Prodexpo Krievijā, kad tas vēl bija aktuāli, un tagad šogad mēs pirmo reizi bijām izstādē Sijālu, kas ir Parīzē, un pēc mūsu pašu pieredzes tā ir nu, viena no labākajām izstādēm, mēs bijām ideālā vietā, mums bija nāca tikai mērtiecīgi klienti, tas fantastiski, pirms tam gan bija ieguldīts 2 mēneši viens cilvēku darbs, lai atrastu kontaktus, lai sakomunicētu ar viņiem, lai sarunātu tikšanās, un tad tur izstādē sēdi 8 stundas. Un tikšanās viena pēc otras, un tas tikai mainās rases tev priekšā. Un, pēc tam jau ir tas lielākais darbs. Tad tu atbrauc mājās, un tev vēl vismaz 2 mēneši ir, lai tu ar tiem visiem cilvēkiem tiktu kaut kādā nebūt galā komunicētu un rezultātā, vai nu, mums vismaz mūsu pieredzē, vai nu pie mums brauc ciemos, vai mēs braucam ciemos. Šogad mēs tā stabili esam sākuši eksportēt uz Igauniju, esam 2 veikalu tīklos iekšā, un tur tad arī vismaz reizi gadā mēs braucam ciemos aprunāties, apsveicināties, aizvest makulatūru un citas lietas. Bet, es mazliet pārtraukšu, jā. Iespējams, tiem cilvēkiem, kas šeit sēž un domā, ka paši varētu kādreiz eksportēt, jūs runājat, braucam uz izstādi, tur braucam ciemos, vēl kaut ko. Ar kādu budžetu ir jārēķinās, lai vispār kaut ko tādu uzsākt? Cik man vajag? 2000 eiro, 1000? Mēs piedalāmies izstādēs tikai ar valsts atbalstu. Tas ir caur Latvijas valsts Agrārās ekonomikas institūtu. Tur principā ir jārēķinās ar tiem 2-3 tūkstošiem, plus varbūt vēl paši izdevumi, kas ir, bet to pēc tam visu atkal var lijā iesniegt. Tur gan atkal ir ļoti sarežģīts process, vismaz es nezinu, tur jāvarbījās caur diezgan nopietni un diezgan daudz laika tas prasa un brīžiem jau dūs. Mums pārņem, bet, ja tu gribi to naudiņu atpakaļ, tad tas ir. Šogad tas ir 50%, cik es saprotu, no nākamā gada ir 75% lijā atbalsts par tiem, jo, teiksim, tas LVAI mums atbalsta pašu stendu izmaksu, viņi uzceļ stendu, aizved preci un lijā atmaksā daļu no tiem izdevumiem, kas ir lidošana, uzturēšanās, dienas naudas un vispārējās lietas. Tā kā sākotnējie izdevumi ir jārēķinās ar saviem 3000 droši vien, bet pēc tam rūpīgi strādājot var saņemt naudiņu atpakaļ. Mūsu pieredzē tas darbs ar tiem klientiem ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Tikko mums pēc izstādes pagājušajā nedēļā mums itāļi bija ciemos, kur arī mēs jau nezinu, vai priecāties vai bēdāties, bet viņi mums ir apsolījuši nopirkt visu mūsu pūdercukuru, dzērvenes pūdercukurā, un tad mums tur, es saku, nezinu, vai priecāties vai bēdāties, bet tie ir tie, tev ir jābrauc ciemos, pie mums brauc ciemos, varbūt Bērsulām ir savādāk, bet mums ir šitā, jo tā regulārā komunikācija, informēšana par jaunumiem, regulāri apvaicāties kaut vai kā iet vienkārši un elementāri. Pie Igauņiem es braucu ciemos vismaz divreiz gadā un ar katru nākamo klientu un mēs jau esam sapratuši, ka pie katra būs līdz ko ir tā jābrauc ciemos un apskatīties pie mums tā, kā brauc skatīties purvus un cehu, tāpat mēs braucam apskatīties, kur tad tas mūsu produkts beigās paliek. Tā. Skrīveriem arī ir ko piebilst? Sapratu, ka es nerunāšu. Mēs uz izstādēm nebraucam. Iemesls tam ir nevis tāpēc, ka nav naudas, bet tāpēc, ka nevajag. Kā mēs meklējam klientu, mēs to darām ar pieredzi, kas ir bijusi. Mēs to darām arī ar tādu lietu, ka mēs audzējam 8 kāju aģentiem, kas mums ir, kas strādā ar mūsu produkciju tajā vai noteiktajā valstī. Kā mēs atrodam aģentus lielākoties, sameklējam atkal balstoties uz to pašu pieredzi, kas ir no daudziem kontaktiem, kas tika iegūti dažādās izstādēs vienkārši citos stendos. Kā pieņemsim, viens no aģentiem, kas pavisam nesen kļuva par mūsu aģentu, ir mans iepriekšējais darba devējs, kurš bija viena liela Ukrainas šokolādes ražošanas uzņēmuma eksporta direktors, bet balstoties uz notikumiem, kas notika tur, arī viņš tika samazināts amatā un viņš kļuva par mūsu aģentu un viņam ir pieteikami ļoti liela bāze ar klientiem NVS valstīs, kurās viņš var strādāt
Un mēs jau tagad braucam uz Kazahstānu tieši pie tiem klientiem, ar kuriem viņš strādāja, kas ir gatavi strādāt. Izstādēs, uz izstādēm mēs braucam kā apmeklētāji, lai satiktos ar tiem klientiem, kas brauc uz izstādi. Lielākoties, varbūt tas ir dēļ manas pieredzes, kad jo vairāk tu cilvēks pazīsti, jo vairāk tu no viņiem var iegūt kaut kādus kontaktus. Un vēl viena lieta, mēs skatāmies tās pašas bāzes, kas ir tas pats LinkedIn's. Tad, kad jums ir pašiem savs profils, kā uzņēmuma profils, ir ļoti daudz visādu fórumu tur iekšā, kas ir eksporta vadītāji fórumu vai eksporta par noteiktu valsti. Un, pieņemsim, eksporta menedžera fórumā sēž iekšā kaut kādu, man liekas, tur 20 pār tūkstoši cilvēku, kas ir no dažādām pasaules valstīm. Un tajā tirgū, kurā tu esi vēlējies ieiet, tu vienkārši kaut vai tajā pašā fórumā, lai tu izvieto sludinājumu savā LinkedIn profilā, ka tu meklē aģentus. Un sazinies ar šiem cilvēkiem, tur LinkedIn ir laba lieta, ka tur apskatīties par cilvēku visu, kur viņš ir strādājis, iziet cauri tiem uzņēmumiem, kur viņš ir strādājis, apskatīties, cik lieli viņi ir tajā valstī, un tu saproti, ka tur, es nezinu, viņa pieredzē, tur 11 gadu laikā ir bijuši 4 vadošie uzņēmumi saldumu distribūcijā tajā valstī, tad tu saproti, ka ir vērts ar šo cilvēku kontaktēties, ar viņu runāt, saprast, cik viņš grib naudas par to, lai viņš to darītu. Un tā veidā tiek apzināti šie cilvēki, lai veidot šo te aģentu loku. Šobrīd mums ir par visiem Normundam audzišam piedarošiem uzņēmumiem. Kopā ir jau, laikam, 4 aģenti, kas ir parādījušies tajā laikā, kamēr es strādāju šajā uzņēmumā. Viņi jau veic pienesumu naudas izteiksmē kādām uzņēmumiem, kā arī nākotnē. Tas tieši tāpat tiks darīts. Kad mēs piedalīsimies izstādēs, noteikti tad, kad būs uzbūvēta lielāka rūpnīca 16. Gadā, kad būs vairāk jaudas, jo mēs esam ar rokām ražojuši uzņēmums. Mums ir 85% Aspāzijas zīmola un gotiņa vispār 100%, bet Aspāzijas zīmola preci to par rokām. Līdz ar to tas ir tā kā nišas produkts. Jūs esat pieraduši šeit Latvijā, viņi nopirkt vienkārši, bet ārzemēs tas ir, uz ārzemēm strādā nedaudz savādāk, jo tas ir handmade, tas arī ir viss pavisam savādāk, bet izstādēs es piedalījies ļoti daudz, strādājot iepriekšējā pieredzē. Es ticu, kad izstādes kaut ko palīdz, bet viņa gadījumā tas ir noteikti forši, jo produkts ir tāds sezonāls produkts, kuram ir noietis tik, cik viņš ir, un visus kokus Latvijā neizurpis, neviens savas pļavas neados, bet lielos uzņēmumos vai uzņēmumos, kas jau ir ražošanas uzņēmumi, man liekas, ja kurš menedžers pateiks, ka tu trešajā gadā, ja tu būsi vienā un tajā pašā izstādē, trešajā gadā kāds sāks tev pievērst uzmanību vispār, ja tu vēl neesi nomiris, ceturtajā gadā kāds ienāks tavā stendā, piektajā gadā arī lielie spēlētāji sāks ņemt tev galvā un gribēs ar tev runāt. Es vienā uzņēmumā strādājot, braucu 4 gadus pēc kārtas uz izstādi un tikai 4. Gadā viens no vadošajiem Eiropas lielveikalu tīkliem ienāca mūsu stendā, laikam bija aicinājuši 3 gadus pēc kārtas. Tik viņi ieraudzīja, kad ir sertifikācija, tik viņi ieraudzīja, kad viņi vēl nomiruši, tikai tad viņi sāk uzskatīt jūs par partneri. Līdz ar to izstādēs var būt veiksmes stāsti, bet tā ir tāda niša, kas ir baigi jāskatās. Un par tām izstādēm, to, ko es gribēju piebilst, kad nav arī jābaidās par to, ka tie ir naudas tēriņi, jo es nezinu, cik grūti ir uztaisīt lielā projekta, bet man tas nav grūti, jo ir tā kā pierasts, ja tu izburies cauri visiem tiem dokumentiem, zini tās nianses, tad tiešām ir fantastiski 70%, ko es varu dabūt apakaļ, kas palīdzētu attīstīt jūs, jūsu uzņēmumu, jūsu produktus tālāk, jo es neieguldat tik daudz savus līdzekļus, jūs samērā ātri viņus arī varat dabūt apakaļ. Pārējā laikā par kontaktiem, es esmu cilvēks, kas nedzīvo Facebookā, bet es pārstāvu šākā tā digitālo pasauli. Ja man ir jāsaka, cik daudz no kontaktiem, kas tiek iegūti internetā, vienkārši atrodot kompāniju un zvanot, tad es gribētu teikt, ka tie ir aptuveni procenti 70. Jo savādāk, jā. Tie ir kontakts savedējs. Kontakts, es braucu pats tagad izniecības misijā janvārī uz Somiju, ko organizē Lijā. Tas ir prezidenta Bērziņa kunga vizīte uz Somiju. Jā, es esmu izmantojis, jums ir tā kā skaidri jādefinē pašam, kas tad ir tas profils, ko jūs meklējat.
Jo ļoti bieži, ja jūs konkretizēt no savas puses nespējat, tāpēc, ka jūs vēl savā pusē neesat sapratuši, tad tie kontakti, ko jums piemeklēs, būs stipri tie. Tāpēc es saku, pieņemsim, ja mēs runājam par to pašu vizīti manu Somiju, es biju šodien Lijā. Valters, redzēju Valteru tev blakus vienā bildē, ja viņš neļaus man samelot. Es pats pa lielam viņiem iedotu kontaktus, tos, kuri mani neņem galvā un neatbild, lai viņi sarunā šīs tikšanās, man ir konkrēti telefoni, e-pasti un viss, lai es viņiem tiktu klāt. Jo daļēji uzticēties to, kad jūs tur dabūsit to savu īsto un vienīgo klientu, varbūt no tiesniecības misijas, kas atbrauc tapakaļ un gada laikā tā arī nekas nenotiks, bet tad ir jāskatās iemesli un jābūt nevis kritiskam pret to, kad es viņiem samaksāju naudu, un viņi man neko nedabūja, bet ir jāsaprat, cik ļoti daudz jūs no savas puses esat izdarījuši to mājasdarbu, lai tie klienti, ko viņi uzrunātu, būtu tie pareizie. Un viena no galvenajām lietām, kas tajā mirklī ir, ja turpin to sarunu, tad vai jūs esat savā uzņēmumā definējuši klientu profilu, kas ir jūsu klients? Jo ļoti bieži liela uzņēmuma vai maza uzņēmuma vai video uzņēmuma vadītājs apskatās kartē un redz, ka Vācija ir 88 miljoni. Bot tagad pārdošu Vācijā savu preci. Jūs esat noteikuši, teiksim, produktam mērķa auditoriju, tie ir cilvēki tur vecumā no 15 līdz 25 ar tādiem ienākumiem, tur sievietes vai vīrieši, tāda tautība. Vācija 44 miljoni ir gandrīz ir turki, nu, es atnes ne turki, bet musulmaņi. Un no kurienes ir lielākais diabētiķis skaits Anglijā? No tā, ka tur ir musulmaņi, tāpēc, ka musulmaņi pasauli lielākie diabētiķi parasto Angļu, ir knapi 1% diabēts, tad kam tu mēģini notirgot to produktu? Ir baigi svarīgi, kad jūs uztaisat tā klienta profilu, gan pieņemsim tur horekas sektorā, gan retail sektorā vai distribūtoru, un tad ejiet pie tiem uzņēmumiem, uzrunājiet viņus, ka reku, jo mēs esam kaut ko savākuši. Un īstenībā arī tos klientus, es saku, viņus atrast tie pašā interneta vidē, nu, nav varbūt tās tik maz, tik grūti, ja tu zini tos key vārdus, kas tev ir jāmeklē. Ir strādāts ar Baltic Gateway, ir strādāts aizmirst, kā sauc to kompāniju, un tiek izmantot arī Lijā pakalpojumu. Bet par Lijā var teikt to, ka man tāda vislabākā pieredze, laikam, Japāna. Jo meitene, kas ir Lijā pārstāvs Japānā, nu, cepurnost pie lielākajiem, nu, monstrā lielākajiem uzņēmumiem, viņi ir spējīgi sarunāt tikšanos. Tas nozīmē, ka cilvēks ir tika, nu, vairāk biznesa virzienā domājuši. Jo nevajag arī domāt, kad, teiksim, tas pats Lijā ir kaut kāda, nu, kad viņi var visu, ir jāsaprot, kad ja tu esi ražotājs, kas ražo produktu, ok, fine, tu griezies pie viņiem, bet tajā pat laikā pie viņiem nāk mākslas izstādes, zinātnieki, grāmatu iespēdēji, dejap kas. Un viņš, tas cilvēks, viņš nav tik liels universāls. Nu, tāds, man liekas, neviens nav. Līdz ar to baigi svarīgi savus mājasdarbs, lai nenokļūdītos par to un kaut vai elementāri izpētīt. Mūsu gadījumā, pieņemsim, musulmaņu pasauli neēd šokolādu, kurā ir kaut 1% alkohola. Tas nozīmē, ka šokolādē nedrīkst būt alkohols. Kaut kādas, nu, es nezinu, pārtikas lietas, nu, es vairāk ar pārtiku vismūžu strādāju, es nemāku tur pateikt par kokogliem Milsberziņu, nu, nezinu neko, vai ne, bet noteikti laba lieta, bet tā ir pat svarīgākā niša, ka tu, latviec, man liekas, ir pieredze, nu, kad es tagad atnākšu un viss notiks, bet tur ir, ja tu gribi to un tu gribi to ilgstoši, tad tev ir baigais mājasdarbs pašam jāizdara priekš sevis tieši. Ak, kā es padēlu runāju. Nē, bija ļoti interesanti, paldies. Varbūt jums ir kopīt, bilst. Jā, pieminēt to, ka gan par to Lijā, jā, ka tā ir viena no lietām, kur vērsties, kad, cik tur tenīs valstīs ir viņi pārstāvi tie cilvēki, kur var interesēties un konsultēties. Bet vēl viena lieta, kas mums tepat Latvijā ir, man liekas, ka cilvēki, nu, jāmācās vairāk un jāskatās, kas tepat notiekās, tāpat kā mēs šobrīd vakar kā reiz tikšanās mums bija klasteri ietvaros, mēs esam kā pārtikas uzņēmē Vidzemes veselīgā pārtikas klasterī, un arī tur var atrast kontaktus, ja, jo vairāk tu kaut kur apgrozies savā tanī vidē, un jo vairāk tev līdzīgie tev ir apkārt, jo vieglāk principā tev ir. Tanī pašā mēs pagājušajā gadā ar klasteri kā reizi organizēti braucām uz Franciju, pieredzes apmaiņā, kur patiesībā Aigars no Valmiermuižas katrā vietiņā uzdeva visādi vienādus jautājumus. Nu, teiksim par to, nu, jūs ražojat sidru, jums ir vai sidru vai kalvados, jums ir destilātors. Tur nē, nu, kaimiņam ir. Nu, un te Latvijā, nu, te, tu, kaimiņš, es tak neiešu pie tā kaimiņa. Ja, nu,
Latvijā tas tā ir, un īstenībā no tā ir jāmācās un jākooperējās, un jo vairāk cilvēki vienādi vai nu ražotāji vai vēl kaut kas ir kaut kādā kopējā savienībā, jo vairāk un vieglāk ir atrast tos pašus kontakts. Kad pie manis atbrauc austriec, es aiznesu klasterim informāciju, sazinās, varbūt kaut kas kaut kur kaut kā, ja? Tā kā nekad nevar zināt. Vēl jautājumu lūdzu? Jā, lūdzu. Man ir jautājums par to nākamo solītais klienta iegūšanas. Es saprotu, ka viens no svarīgākajiem ir radīt tādu uzticamību tam klientam, ka jūs nodrošināsiet to kvalitāti, to visu savu produktu un tā tālāk. Un jautājums varbūt ir par to, kā, teiksim, LinkedInā ir atrasts kontakts, kaut kas sākts ar viņu runāt, bet kas ir tās kaut kāds varbūt taktikas, ko jūs izmantojat? Lai to iespaidu radītu, pirms tas pirmais pasūtījums, teiksim, ir veikts, un pirms jūs fiziski varat parādīt, ka viss ir kārtībā. Nu, es nezinu, tā stipra elementāra mums tas ir vienmēr paraugi, potenciāla vizīte. Nu, šobrīd mēs pēc Parīzes izstādes esam, es nezinu, pa pus pasauli paraugus izsūtījuši. Mums tas arī nav lēti un viegli bijis, jo atkal tur katrā valstī ir savu visādu noteikumu, kur, ko, kas, kā. Tālāk ir soļi par visādām sertifikācijām, ko saprast, kas viņiem ir vajadzīgs, ko un kā. Jo tas pasūtījums, gala pasūtījums vismaz mums tur jau ir pirms tam liela daļa darba, gan ar tām pašām etiķetēm mums tomēr vairāk lielākā daļa klientu prasa pielāgot, nu, viņi vismaz angliski, lai mēs pārtulkojam etiķeti, jo, teiksim, mums citi prasa, okay, ja jums tur būtu oga virsū konkrēta, ja, tad cilvēks zināt, bet ja tur ir latviski uzraksts, kaut kāds sarkans putns un kaut kāds dzērvene, nu, tad nav skaidrs, kas tas ir, ja. Tas pats itāls mums atbrauc, mums ir dzērveņa pudra cukurā kastīte ar sarkanām bumbiņām, viņš saka, nē, man vajag, lai tās bumbiņas ir dzērvenes. Nu, mums tas ir vajadzīgs, mums tas ir jāpielāgo, līdz ar to tas lielākais process ir saprast, kā tas viss notiksies, ko viņam vajag, kā mēs to tulkosim, kā mēs vedīsim, kurš par to būs atbildīgs, kāpēc. Un īstenībā vislabāk tas tiešām strādāt vizītes laikā. Un tie lielākie nopietnākie eksporta klienti braukuši paši pie mums ciemos pamatā. Tas, kas ir, tas, kas nav, tur mēs paši cenšamies aizbraukt. Es varu atkal 2 minūtes. Par tiem paraugiem. Jā, paraugu sūtīšana ir ārprātīgi dargs pasākums. Es pavēlu paraugus nesūtu. Es tā arī prasu. Cilvēks, nu, jā, kaut vai tas taivānietis, viņš saka, man vajag paraugus, viņam vajag 6 pudeles. Protams, ka to nesūtīs pa pastu, kas iet 3 mēneši, jo, ja man ir sezona, man vajag viņam 2 dienu laikā, bet viņš arī ļoti cilvēks būdams. Reku man mans FedEx vai TNT numurs, un es atsautos uz šo numuru, es sūtu jebko, ko man vajag, un pa to maksā viņš. Vācietim, ja vajag paraugs, labi, šī gada mēs izstādē satikāmies, viņš pagaršoja, viss bija fine, bet tālāk vairs nekas nebija jārunā. Bet ir, kas ir interesējušies, es saku, jā, paraugus var, bet viņus var nopirkt. Jo es arī satiku ar vienu uzņēmumu, kas saucās Royal Berry. Jā, tā kā. Un viņš saka, es nezinu, viņš arī ražo suliņas mazās pudelītēs. Viņš saka, viņam tāda nauda aizejot paraugu sūtīšanu uz visām pasaules malām. Es saku, bet es par to prasu naudu. Jo, ja tas cilvēks nosacīt būs ienesis, nu, kaut vai samaksāt, nezinu, nu, 20 eiro vai 30. Nu, iespējams, ka viņš arī samaksās, un tas būs daudz veiksmīgāk nekā. Jo, īstenībā, jūs arī varat iet, jebkurā svešā, nezinu, itāļu mājaslapā, oliveļ, un katru mēnesi no citu prasīt paraugs, un jums nevajadzēs eļļu pirkt. Nu, vai viņi sūtīs pavēlkt, es ļoti, ļoti šaubos līdz ar to. Nu, vajag pastīties uz to, ja tas ir tiešām pēc izstādes super klients, nu, labi, vienu pudeli sarunāt, aizsūtīt, viskārtībā sūtiet. Bet, ja tur uzrodās visādi mišas un mašas, un tu neko nezinu, kas tas tāds ir, un sūtiet man 3 kastes, un viņš pat nepaldies pasaka. Nu, es tik naivs neesmu, līdz ar to es par to droši prašu naudu. Ja viņš samaksā, viss mums jau ir pirmais reālais darījums. Nu? Līdz ar to, jā. Jā, nu mums tie pasūti paraugi vienmēr nav arī bez maksas. Ir gan tāda, ar kuriem mēs vienojamies pa 50%. Ir tāda, kas paši uzreiz pasaka, protams, ka mēs par to samaksāsim, bet ir arī tāda, kuriem mēs tomēr sedzam to visu pasākumu. Tas ir atkarībā no situācijas, atkarībā no valsts un viss. Bet tas viss ir runāšanas jautājums, regulāra komunikācija, un no tā arī viss izriet. Jautājums
bija kā nocerēt klientu un kā parādīt, ka tu esi viņam vajadzīgs un tā tālāk. Tad galvenais ir tas, ka tad, kad, pieņemsim, klients uzrunā tevi pats, tu esi bijis vai nu izstādē, vai nu vienkārši klients ir, mums tādi ir bijuši daudz, pieņemsim, pirms nāc pie jums, es braucu ar taksi, tāpēc, ka domāju, ka nokavēšu, es satikos ar klientu, kas ir Laimes distribūtos Izraēlā, un paldies Johansons kundzei, kur vienkārši ieteikusi viņiem griezties pie skrīveriem, nevis pie saldes vai pie kāda cita, un ka viņiem ir vajadzīgas gotiņas. Un galvenais ir tas, ka tu zini to, kā es saku, ka tu zini, ko tu piedāvā un kā tu esi to nopozicējis no savas puses, jo, pieņemsim, nu, es strādājot, laikam, varbūt nekad nav sanācis strādāt ar tādu klientu, kuram tu atvienojies par izteicienu, bet tu pa pārdod preci par noteiktu cenu. Tev kā ražotājiem, ja tu gribi attīstīties un augt līdz lielai rūpnīcai un aptvert ļoti, ļoti daudz valsts, tev vajag izstrādāt kaut kādu to savu piedāvājumu no savas puses, kas tas ir. Mēs visi zinām, kas ir mārketings, mēs zinām, kad pārdodot uz lielveikalu X vai Z, tev ir jāmaksā logistika fee vai tāds fee vai entrance fee vai vēl kaut kas, un tev no kaut kurienes tā nauda ir jādabū. Līdz ar to tādi, nu, etniskajā tirgu varbūt tās vairāk sastopam, kad ir vienkārši vai nu net cena, vai nu, pieņemsim, tur reiz mēnesī akcija, un tev ir obligāti jāiedot 30% diskauns. Bet es vairāk runāju par to, ka, ja jūs strādājat ar savu produktu, un jūs gribat, lai tas produkts attīstās pie klienta, tad īsti ticēt, ka jūs pa maksu aizsūtīsit paraugus, un tālāk notiks kaut kas, nu, tas īsti arī nav pareizi. Lielākā mērā jūs skaisti pierādat savu produktu kvalitāti, jūs atsaucaties uz klientiem, ar ko jūs jau strādājat, jūs dodat šo klientu kontaktus, lai pierādītu to, ka tur viss ir kārtībā, vislabāk, ka tās arī ir labas valstis. Jūs strādājat ar to, ka jūs klientam piedāvājat ne tikai savu produktu, bet jūs rakstat par to, kad ir, nezinu, preci maksā tik, welcoming price ir šitik, maksāsim, es nezinu, uz katru akciju dosim 12,5% diskauntu, esam gatavi sektoru 50% no marketinga izmaksām pareizi komunicējot, es nezinu, ja paliešu izvietošana lielveikalā Z maksā tik un tik, tad mēs esam gatavi sekt tik, kāds būs apjoms. Un pārējā ziņā, tad, nu, ja jums ir Eiropas vai pasaules līmeņa certifikāti, tad viņi, nu, parasti jau tā neizdodas vienkārši, tāpat tas varbūt tās ir NVS valstīs, kur tu samaksā un tev vienkārši iedod certifikātu. Nākamais arī tas, kad tīri, nu, man liekas, ka ļoti no svara spēlē tas cilvēciskais kontakts. Tur tajā ir nauda, ir rakstīts Ingrīda no Emīla Gustava, saka, ka viņai patīk ar klientu sēdēt pie viņa mājās un dzert šampanieti, un klients grib aizskriet uz frizētā, un viņi pasēž ar viņu bērnu. Tik dziļi varbūt arī tomēr ne, bet tev ir jāzina, tev ir jāatcerās kaut kādas lietas par to klientu, un es, pieksim, arī es tiešām cenšos, tas nav tā, ka tikai tagad lēda demagoģija, bet es cenšos izpētīt, pirms es arī zvanu, kas tas cilvēks ir, jo man, pieņemsim, patīk basketbols, es pats spēlēju daudzus gadus un ļoti labā līmenī, un tajā pat laikā, ja es redzu, ka vīrs ir vismaz 2 metri, tad nu, es saprotu, ka kaut ko viņš tur interesējās, un tu, nezinu, volejbols, basketbols, vēl kaut kas, tu vienmēr iemeti kaut ko. Man bija klients Somijā, kur viņš staigā ar Detroit Red Wings jaku, ar visiem 9 tituliem, kas viņam ir, no pa ko mēs runājam, par hokeju, nu, par visu, kas ir saistīts tikai un ap hokeju, ne par kādu biznesu vispār, nu, tāpēc, ka viņam patīk hokejs. Un tev ir jāpierāda tam kaut kādām savām lietām, tev ir jābūt uzskatām tam piedāvājumam. Nedrīkst piedāvāt klientam tikai preci. Tie preci ir jābūt pievienotai vērtībai, kas ir vēl daudz dažādas lietas. Tiksim, jūs paši redzat veikalos, tur saldumiem ir stendi, kas nozīmē, ka tev tiem stendiem jābūt. Nopirks tiks, dabūs šo stendu. Nezinu, cilvēks pērk konteineru, tu pats saprot ar galvu, ka tev ir jāieliek, es nezinu, vismaz 50 stendi tur iekšā no savas puses neprasot nekādas līdzekļus, jo aizies ātrāk, nākamais konteineris atnāks ātrāk. Bet pliku preci, tas tiešām saka, tie ir tikai etniskie tirgi, kas, pieņemsim, ir tāpat Vācija vai tur Anglija, kas ir etniskie lielveikali, tur Max Market vai vēl kaut kas, kuriem svarīgi ir tikai vienīga cena, tur nav nekāda marketinga, bet pārējā ziņā tas ir jābūt kaut kādai pievienotai vērtībai. Uzskatām, ko jūs dodat elementāri. Jūs ejat uz veikalu, jūs pērkat 2+1, un visiem patīk tādas akcijas. Jums, no jūsu puses, jūs arī piedāvājat 2+1, bet tam ir jābūt ierēķinātam cenā. Ir jāsaprot, no kurienes tu to naudu ņem. Tas nav tā, ka tu pārdod naudu arī, bet tā ir tā pievienotā vērtība,
kas ļauj tev audzēt apjomu. Jo mums šķiet, ka nu, arī vēl viena lieta, kad ja ir jauns uzņēmums, es nezinu, es nekad tādā neesmu strādājis, bet ja tu esi ilgstoši jau kaut kur, nezinu, gadus, divus, trīs darbojuši uzņēmums, tu jau arī plāno to budžetu tam tirgumu uz gadu. Ir, es esmu strādājis tirgu, kur mēs zinājām, ka mēs sāksim pelnīt tikai trešajā gadā, bet tirgus ir liels un tev ir jāiegulda. Attiecīgi, nu, daudz dažādu lietu, kas ir, nu, kas ir normāli. Mums ir, man liekas, ka, nu, ka Ilze, ka man tas vienkārši ir parasts darbs, mēs no rīta ejam uz viņu, mums tās lietas šķiet elementāras, bet, kad tu saliec visu to stabiņu kopā, viņš ir pietiekami garš un ilgs, bet, ja tu to izdari, tad, nu, noteikti kaut kādam success story jābūt. Paraugi nekad neesmu prasījis naudas arī nevienā uzņēmumā strādājot, bet viena lieta, jā, tas jā, jā, bet viena reāli arī neko nemaksā, būsim reāli. Ja tev ir 10. Nē, nē, resmi. Tas nemaksā, lūdzu. Nē, nē, nē. Tāpat kā bērs sula arī varbūt ka nemaksā. Nē, bet tiešām ja 10 tonnas tur viens sauji noņem, taisūt. Tas tiešām arī ir diezgan lētāk. Krīmēs tā atnesīs savu šokolādi, kas maksā vairāk. Pirms panēlis sakaujas. ir iespēja vēl jums dot jautājums. Bet ir viena lieta, ko viņš pinēja, ko es tikai pabeigšu fiks par TNT un DHL. Jā, ļoti daudziem normāliem tirgu spēlētājiem ir pašiem savs konts. Nebaidieties uzprasīt, jums nav DHL vai TNT numurs, jā, ir, tad es iedodiet savu, es jums aizsūtīšu, es ļoti daudziem klientiem tiešām vienalga, vai viņš ir maziņš vai liels, bet ir, ka jā, kad vienkārši iedod tur numuru, tu aizbrauc uz Rīgas biroju vai izsauc kurjeru, tu vienkārši mini to numuru un tā preci aiziet par viņu izmaksām un neviens tur daudz neko neiespriks par to. Bet es saku, es neesmu strādājis, varbūt tās, nu, ļoti mazā uzņēmumā, es nezinu, kā tas ir, nu, nav šīs te pieredzes, es zinu, kā tas ir tajā tieši eksporta, nu, vadītāja amatā strādājot, un man tās lietas šķiet tādas, nu, kāda nav. Tāpēc jo mēs esam šeit trīs, kas ir katrs savādāks, jo tu stāsti ļoti klasiskus gadījumus, ko, nu, kā notiek tad, kad tev ir jau liels apjoms, kad tev strādā rūpnīca, kad tev jānodrošina. Diez, ka tu man to paskaidrē. Kas? Labi, visi. Jā. Tāpēc mēs nedodam parasti mikrofonus tā, pie rikta viņus tur, lai nenotiktu šādi te gadījumi. Jā. Bet gadījumiem nav nevainas, mēs neesam iestīvināti tik ļoti. Jā. Lūdzu, vēl jautājums. Izmantojot iespēju. Roka tur, jā, lūdzu. Robert Vigros, Prudentī, Energy Markets. Mums tā, ka mēs uz nākamu gadu vienu jaunu pakalpojumu domājam palaist, kas ir zaļās ekoenerģijas tā kā piedāvāšana gan tādiem lielākiem uzņēmumiem, gan arī, protams, dažādi izmēri eksportētājiem Latvijā. Un tad tas jautājums panelim par tās pievienotās vērtības veidošanu un eko marķējumiem, eko leibliem. Vai jūs tajā investējat, vai jūs esat kādus klientu pieprasījumu tajā jomā, un vai jums pašiem jau ir bijusi kaut kāda pieredze, vai esat kaut kādu interesējušies, es nezinu, kur ir dažādi. Kāds var paņemt mikrofonu un atbildēt tagad? Ja tas ir tieši domāts uz etiķetes, ja? Vispār. Nē, nu, mums ir tā, ka ir dažādi pieprasījumi no dažādām valstīm, kādām certifikācijām ir jābūt, kam ir jābūt uz etiķetes tīri no tāda kvalitātes viedokļa un tādām lietām, kas mums Latvijā, teiksim, nav. Un, nu, līdz šim veiksmīgā kārtā mums ir sanācis iziet visus auditus un paiet apakšā zem visām nepieciešamajām certifikācijām, bet nu, tagad tā vai tā organika jautājums un tādas lietas, nu, nav mums gluži organika, bet teiksim, ka mēs paši paskatāmies esošās certifikācijas savelkot viņas kopā, tur potenciāli ir daži no mūsu produktiem, kur ir organika paši par sevi un kur mēs to certifikāciju varam dabūt, nu, vienkārši, nu, protams, par kaut kādām naudām, ko tas viss maksā un tā, bet tas ir jā, katrai valstī līdz šim ir kaut kāda, katram klientam ir kaut kādas vēlmes uz saviem certifikātiem, savām lietām, kuras viņi akceptē, un zem tā ir jāpaiet, un mēs tā kā mēģinām to darīt. Te droši vien bija stāsts, vai var pārdot pie savu produktu vēl to, ka tu arī esi zaļi domājuši, es domāju, tā tas bija vairāk, vai ne? Nu, ka tu izmanto to kā mārketingu triku, ka tu ne tikai zaļi ražo, jo visticamāk mēs tā arī
viss daram, jo zaļās pēdas nospiedumi, es nezinu, vai jums izmantojas, vēl neizmantoja, bet jā, ka, piemēram, tavu konfektīzi super zaļi saražot, jo viņi netiek transportēti tur miljonus kilometru un tad tālāk. Tāpat arī es esmu bioloģiski certificēts, bet Eiropas Savienībā tas viss ļoti vienkārši, jo viena certifikācija tev dod iespēju strādāt visā Eiropā kā bioloģiski certificētam uzņēmam. Un tai pašā laikā, protams, manā gadījumā ir cilvēki, kur to pieprasa, ko klienti noteikti pieprasa, lai tas ir organika, lai bio certifikāts, jo bez tā certifikāta kādam vēl iesāstīja, ka tā sula nav no naftas, vēl no kaut kā ir vēl krietni grūtāk, jo ja viņš redz, ka tur ir, Eiropa atzīts certifikāts, viss kārtībā vismaz zina, ka viņam ir dabīga izcelsme. Un, protams, ja es ietu vēl tālāk, nu šī gadījumā man praktiski sanāk, piemēram, es savu māju apkurinu nevis ar gāzi, bet ar malku, un līdz ar to arī, piemēram, visas ražotnes tāpus man ir, jā, ļoti zaļi apkurināts, bet to es nespēlēju vēl uz āru, un vēl nav man mājaslapā, ka tūlīt būs zaļā iepirkuma enerģija arī ražošanas ciklā. Līdz ar to Latvijā tas, nezinu, tas ir viens no veidiem, kā tu vari sev pozicionēt. Tur pēc tam likt pie ražošanas, ka ražošanā izmantojam atjaunojumu enerģiju, līdz ar to mēs esam vēl zaļāki par citiem zaļajiem. Gadījumā, nezinu, cik ir nācies saskaties, tas baigi atkarīgs no tirgus, uz kur jūs ejat, tāpēc, kad tirgus, kur jūs ejat, jo katrā valstī ir savādāk, pieņemsim, es nezinu, tāpat Zviedrija, tur, ja tev būs tā šokolāde, bio, organic, fair trade un UTZ certification, nu, tad tu būs vispār pats krūtākais džeks. Citās valstīs, atkal, uz to neskatās, un ja mēs runājam par to kaut vai bio certifikātu, kurš noteikti arī ir tev, kad, nu, tas tās, nezinu, nu, tikko kaut kas kļūst tāds, nu, tā kā ir visiem, ka to var aiziet un dabūt viņu, tā viņš uzreiz, manuprāt, tā, nu, bišķi nonivilē to vērtību. Un tad tev ir jāskatās uz kaut ko citu, ko tu vēl ir pielikt klāt. Un, teiksim, šokolādē, es zinu, ka ir kaut kāda tāpat Vācija, kur ļoti, ļoti patīk vāciešiem, ka tur ir rakstīts fair trade virsū, ka tās kakao pupas tur nav maz bērni, man ir tur griezuši. Nu, citās valstīs atkal uz to tā baigi neskatās, tās pašas NVS valsts, da viņiem tur vienalga, bio tāds vai šitāds. Kā pievienot to vērtību, manuprāt, ja tu ražo, tas tikai kā mans uzskats, bet ja tu ražo, es esmu strādājis ar, taisnī, ar šokolādi, kas ir bez cukura un ar stēviju, kas arī ir nu, tika ļoti liels trends, tad, ja tu to uzsver un tev vēl pāris tur bagāžā certifikāti, ka tur ir bio tas un tas, tu jau strādā, tas kļūst par vienu no taviem argumentiem. Un, ja es nezinu, ja es rītā strādātu uzņēmumā, kur ir šādi četri certifikāti, tad es noteikti ietu un sistu pie galda un teikt, ka mums ir, un tas ir forši, bet tā, kad to ļoti izmantot, tas ir tāda, nu, niša noteikti, kurā strādā. Pieņemsim, es šobrīd sēžot šeit un skatoties uz to produktu, ko ražo viņš, es zinu, ka es viņam iedošu vienu kontaktu Anglijā, kas ir kaut kāda 600 veikali, kas tirgo tikai bioorganic, fair trade un tā tālāk. Tas ir Holland & Barrett. Un man tur ir bijuši darīšana ar viņiem. Bet tās ir nu, tādas nu, nišas. Un reizēm ir varbūt tās ļoti uzmanīgi jāskatās, vai tajā nišā, kurā tu vēlies strādāt, vai tiem produktam vispār vajag to pievienot to vērtību tādu. Arī. Varbūt tās visi vienkārši močī un tājas, es nezinu, kokoglis Afrikā, tad priekš kam viņām tur bio, es nezinu, certifikāts. Nu tā. Un vēl pakomentējot, man teiksim, arī tagad Spānijas klients paprasīja vienkārši vai bez certifikātiem, vai vienkārši var uzrakstīt virsū NFC, kas ir not from concentrate, ja, kas šobrīd viņiem ir tā, kad visas sulas ir no koncentrātiem, tad līdz ar to pat gala klients Latvijā, es nezinu, kur saprast, ja tur būtu uzrakstīts NFC, ja, bet Spānijā man pateicot lieliem burtiem priekšā uzliec NFC un viss, man nekāds certifikāts vairāk nevajag, man ir NFC, punkts, katram savādāk. Mēs runājot par šo tēmu, tika minēti veikali 600 tur tīklā un tādi. Un es gribēju uzreiz jautāt par apjomiem, kā ir uzņēmumiem. Es varu, ka skrīveri ir diezgan lieli un apjoms var piegādāt. Kā ir, piemēram, ar vīni? Jūs neesat lieli, nē. Kā ir ar bērzu sulām? Jo bērzu sulām tur ir, nu, pavasarī viņas tek, tik cik viņas tek. Kā noteikti šī plānošana un brīdī, kad būs kontakts ar 600 veikaliem tīklā, vai vispār to ir, vai tas vispār ir
paņemams kumos uzņēmumam? Visticamāk, iespējams, tas nav paņemams, tie ir praktiski un fiziski. Un tāpēc arī ir, jā, es esmu super nišas produkts. Es esmu šitik niša, kas ir nu, vēl mazākā sērkociņa galva, būsim reāli. Un, bet tā pašā laikā tā niša, kurā es esmu iekšā, tie cilvēki, kas mēģina iznākt kaut ko jaunu, ir sevišķi Eiropā, tie cilvēki, kuriem ir nauda, jo viņi ir, nu, nu tā ir, ka cilvēks jau vairāk naudas, jo viņš meklē vairāk savu vietu, kur izpausties. Un līdz ar to... Kā notiek plānošana? Plānošana notiek tā, ka konkrēti šī gadījumā, kad es biju februārī Vācijā izstādī, jā, tā bija februārī, man ļoti viegli. Pēc izstādes man ir kāds kontakts, es zinu, ko es uzreiz saražoju, jo pēkšņi pēc tam atrapties rudenī, ka kādam vajag kaut ko no bērru sulām, sorry, nu, bērru sulas nevienam skapītī nestāv, līdz ar to man jāgaida atkal jaunā sezona. Uz Angliju es arī braucu ļoti pateicīgā periodā, tas ir tieši pirms izstādes. Nevis pirms izstādes, tieši pirms sezonas, tas ir marts, līdz ar to, ja nu tiešām kādam būs interes, jo ražot noliktavē es nevaru atļauties un nav arī vajadzīgs, jo bērsuli ir tik specifisks produkts, ka viņu, nu, ka viņu nevajag labāt tur vēl 5 gadu un kaut kas varbūt kādam pārdošu. Līdz ar to es reāli ražoju tikai tad, kad ir kaut kāds pieprasījums, bet šādā veidā caur izstādi es viņu nosacītu veicinu un jā, tā ir tā visa plānošana. Bet saražot, nu, redz, purvs ir jāiestād, lai tās ogas būtu vairāk, nu, mani vairāk jāatrod tie koki, kuros es arī ieropu. Līdz ar to, nu, visi tehnisks jautājums, jo saražot var, bet, protams, ka vislielākā māksla ir, kur to visu likt. Vai ir jautājumi vēl no zāles? Jā, lūdzu. Kāds uzrunājas kļūt par private label? Jā. Un kā jūs uz to reaģējat? Nu, patiesībā... Varbūt pasakiet, kas tas ir, lai visi zina. Tas ir mūsu produkts ar citu cilvēku, ar citu kompānijas zīmoli. Mums ir klienti šobrīd Francijā, kur interesējās par private label, un mūsu nostāja, nu mēs esam maziņi, mūsu nostāja ir, jā, lūdzu, tanī brīdī, tad, kad mēs redzēsim, kad mūsu eksports ir pieaudzis vēl būtiskāk, nekā viņš to ir izdarījis šogad, ja, kad mūsu zīmols kaut kādā nebūtu mērā sāks palikt atpazīstams, ja arī Eiropas līmenī, tad jau sāksim droši vien uz to skatīties kritiskāk, jo tas jau arī atsaucās savā ziņā pret tiem pašiem apjomiem un saražošanu, ja, jo mēs Latvijā varam saražot tik, cik mēs varam, mēs Latvijā vēl varam pieaugt pat 10-15%, ja, tīri veikala produkcija, bet, un ja mums savi klienti tie un vēl tad tur tas, tad pirmais, ko mēs metīsim nost, būs private label, to tajā momentā mēs, protams, sakam jā. Es arī pateikšu to, ka man arī uz Vāciju, viņi iet kā, jā, zem, viņu preču zīmes izstrādāts, bet te pašā laikā aizmugurē ir parādīts ražotājs, jo daudz jau tomēr slēp, jo, piemēram, Rimi produktiem, nu, tevi baigi jāmeklē, kurā vispār valstī ir ražots, un tad ražotājs visticamāk vienkārši nav rakstīts, tur ir labākā gadījumā valsts. Man Vācu gadījumā, jā, tur ir ražotājs, kas es esmu, ka tas ir ražots Eiropā, bet, nu, ka tas ir viņu, bet tas ir manā gadījumā liels plus, jo viņi tam produktam pievieno vērtību tādā veidā, ka konkrēti Vācijai es viņu pozicionēju kā zāles, nu kā kaut ko, un tad, piemēram, šāda te pudela Vācijā, kas ir mums parasti saraudzēt bērru sulu, viņa maksā 12,50. 12,50 € kabalā. Latvijā viņa veiklā maksā ap 4 €. Jā, tā kā līdz ar to, nu, viņš saredzot potenciālu, uzliek savu izstrādāto pamatoto zīmolu virsū, kāpēc viņš viņu tā tirgo, un tad arī pieliek attiecīgu cenu. Nu, protams, ka jā. Tā pašā laikā taivānietim nekādu savu zīmolu nevajadzēja, neko viņam nevajag. Viņam vajag to, kas man ir. Visu divu piemēru pieredzi. Uz mikrofonu ir rakstīts apmēram tā. China. Stāsts ir par to, ka tev ir klients private labelā, tu gribi viņam notirgot preci, bet tev ir jāsaprot, ka pieņemsim tavas jaudas ir, es nezinu, 30 tonnas.
Kāda ir cena, par kuru tu gribi pārvietot labelā, lai neciestu tava ikdienas ražošanu? Viss, jo tāpēc, ka tirgus ir tirgus, un ja tev kāds, ja pārvietot labelā, tu esi pēkšņi sācis ražot lētāk nekā savu produktu, tad, nu, pārdot, es atvainojos, nevis ražot, bet pārdot, tad, attiecīgi, cik daļas savas jaudas tu gribi izdalīt, un par cik tu gribi viņu notirgot. Un tad tu arī var izlemt, ja par šo cenu klients ir gatavs nopirkt, tad tu vari ražot šo private label savādākā veidā. Tas, nu, tur ir case study pavisam cita, teiksim, pa tādām lietām, bet pārtikas rūpniecībā, nu, es nezinu, mēs ražojam, arī skrīveri ražo, un tieši tāpat arī dimdiņu kāposti ražo. Varbūt dimdiņu kāposti gadījumā, jā, tas private labels, ko mēs ražojam, mums ir pavēris veselu valsti kā tirgu, jo klients, kas ir otrā pusē, viņš neražo tādus produktus kā mēs, viņš ražo pavisam savādāk produktu, bet viņš ir absolūtais līderis tajā tirgu ar 57% visus tirgus, un viņš ir pavēris durvis mums kā spēlētājiem tajā tirgu, aizvedot un pie rociņas, pie katra iepircē iepazīstinot un reāli dabūnot līgumus. Tad, ja tu redzi, ka varbūt tās no tā, ka tev būs tas private labels, ka tas klients, kas ir otrā pusē, viņš vienkārši paņem tev e-pastā, atsūt visus kontaktus un pasaka, ka tu zvani, tad atsaucies uz mani. Un tu redzi, ka tas notiek. Tad varbūt tās ir vērts, bet pārējā laikā galvenais jaudas, cena, un vai tev vienu dienu tas private labels nekļūs par atgrūtinājumu, tā iemesla dēļ, ka tu ražo vai pārdod viņu lētāk nekā savu preci. Un vēl ir tas, manā gadījumā nosacīdzam tās vācu preču zīmes, man izējas cena ir identiski vienāda ar manu uzlīmu vai viņu uzlīmu. Tas, ka vienkārši uzlīmu nomainu un viss. Jo parasti tomēr preču zīmes skaitās tā, nu, es savējo ražoju, nezinu, tur 10 vienības, un tad to privāto preču zīmi es radošu 5 vienības, bet trīsreiz, ne jau trīsreiz lētāk, bet kaut kādi NT procenti lētāk, tāpēc, ka man jā, nav jārūpējās vispār par realizāciju līdz ar to. Tur ir tā problēma, ka tev jaudas noslogo, bet peļņa nāk krietni mazāk nekā tā nav. Es zinot, Ilzi, jā, es teikšu, ka noteikti sākumā varbūt tās tik uzņēmums sāk strādāt. Es skatos no prizmas, ka tu teici, ka klasiski, vai ne? Bet ja tu sāc, teiksim, no nulas, ka tev ir rūpnīca un tev nav jaudas, tad loģiski, jā, ka tev vajag aizpilīt jaudas, darbiniekiem samaksāt algas, bankai maksāt kredītu, tad ir nu, iesākums tad noteikti, ka ir jēga nu, tieši finanšu blūsmu dēļ skatīties uz to. Bet tad, kad tu sāc pieaugt, nezinu, tur trešajā gadā un kļūt par jau kaut kādu spēlētāju, tad ir baigi jāskatās, vai tu var aizpildīt tās jaudas ar kaut ko citu, kas varbūt tās būs nevis viens klients, bet pieci klienti, bet par savādāku cenu, jo tev jau ir nepieciešama peļņa lielāka. Pārējā laikā, nu, es uz private label, mēs netiecamies kā uzņēmums pēc viņu, mēs varbūt tās vairāk dimdiņu kāpostu, jo es strādāju arī dimdiņu kāpostos, tad mēs varbūt dimdiņu kāpostu gadījumā vairāk tiecamies arī uz private label, vienkārši nodrošināt jaudas, jo mums ir 60 000 tonu kāpostu, kur realizēt. Un tas ir, nu, teiksim, tādā ziņā, bet pārējā laikā, nu, tas ir kā kādas pats uzņēmums pie sevis noliek. Sākuma procesā, ja uzņēmums ir jauns, noteikti, jā, varbūt tās tas ir jēga skatīties uz to, lai nodrošinātu finanšu plūsmu kā tādu. Vai mums ir zālē rokas? Paceltas. Ja nav rokas, varbūt ir jautājumi. Varbūt, kamēr zāle domā, mēs pieskārāmies tādai lietai, kā iepakojuma maiņa, lebeļu maiņa. Sakiet, vai ejot uz starptautiskiem tirgiem, jūs paši dizainējat iepakojumus, un ko jūs ņemt vērā, ja jūs atšķirīgus izmantojat iepakojumus? Nu, jā, jo ja tu aizbrauc uz izstādi un kāds paņem tavu iepakojumu, apgriež otrādi un neredz valodu, ko viņš saprot, ir jau tā stulbi. Jā, bet jā, vispār dizainu pielāgo, jo ir kaut kādas valstis, kur ir tādas ļoti nopietnas atšķirības tajā. Plus mēs esam tādi Latvija, man liekas, no nezinu, kaut kāda, ir viena organizācija Latvijā, kas ražo labus iepakojumus, un tad ir daudzi dažādas reklāmas aģentūras, kas varbūt tās nav specializējušies iepakojumos. Un mēs esam palikuši, jo skatās uz iepakojumiem, kā un pašam šķiet, jo, nu, ir sanācis arī pāris gadus nostrādāt marketinga nodaļā, tad mēs esam palikuši starp aļā post Soviet Union
Un kaut kas no vācu pieskārieniem ir nācis klāt. Un tad, kad tu aizbrauc uz kaut kādu noteiktu tirgu, es nezinu, Japānu, kur viss ir pavisam savādāk dizaina, tu saproti, ka īsti var būt to ar tām krāsām, kas ir viņiem, viņas nav līdz galam, nu tādas tā kā saprotams. Plus arī ir ļoti svarīgi tajā dizaina viedoklī arī nu, skatīties uz pašu produktu, jo ir, teiksim, nu, ir daudzas valsts, kur varbūt tās ogas, ko viņiem piedāvā, viņas nesapratīs. Tas ir, nu, kā spilts salīdzinājums, nu, jums pateiks dorāda, un jūs domās, jūs zinās, tā ir zivs, jā, okay, bet jūs tā vizuāli nezināt, kā viņi izskatās, bet spānis to zina no mazas kājas, za to viņš nezin, kā izskatās, pieņemsim, burkāns, tāpēc, ka viņš viņu nav redzējis. Un te ir tieši tas pats, kad iepakojuma pielāgošana var būt gan slikta lieta, gan laba lieta, jo ir bijuši gadījumi, kad tu sataisi zelta, un tur mazām vienam viņu nevajag, un tad tu var izsviest to visu iepakojumu ārā. Vai ir otra lieta, kad tu aizbrauc un tu esi trāpījis, teiksim, ar savu asketisko dizainu, tu esi trāpījis Skandināvijā desmitniekā, tāpēc, ka viņiem patīk tas. Nu, vēl viena lieta ir, nu, es domāju, atkal tas fantastiskais internets, kad ja tu redzi, kad lielākais, es nezinu, tur zviedra trauku ražotājs Sagaform, tur liek iekšā tādu un tādu krāsu, un katrā Zviedrijas mājā viņa stāv, nu, znači, viņam tā krāsa ir ļoti tuva. Un ja tur zviedru zirdziņi izskatās tā un tā, tad tās krāsas, kas viņiem ir tūs, jo viņas ir uzauguši, viņi ir uzauguši ar viņiem no bērnības. Nu, un ja tu uzliks vēl virsmu vienu kroni, noteikti arī sāks skatīties savādāk. Bet, nu, tas tās ir nianses, bet ir jēga, ja jūs, teiksim, jūs veidojat, ja jūs redzat, kad ar to, cik ļoti specifisks ir uztaisīts jūsu tas dizains pašā sākumā, priekš kaut kādu vienu noteiktu tirgus, kurā esat sākuši, tad ir jēga paskatīties, cik daudz jūs esat ieguldījuši naudu tajā dizainā, varbūt tās ir vērts piestrādāt un izdarīt kaut ko labāk. Jo, kā, man liekas, nu, normāls dizains tas ir 3 gadi. Pēc tam jūs viņu varat mest laukā, jums ir jāiet tālāk. Jo vairs nav, ir paudze arī ļoti mainījusies. Man līdz šim arī vienmēr šķita, kad tādas ražotājas, kā teiksim, Laima vai, es nezinu, vēl kaut kādu, kas ir senīlie ražotāji, viņas vienmēr pirks, arī viņiem ir jāiet uz priekšu un baigi jāmainās, jo paudze jau mainās. Tur vairs nav tā, kad visi pirks tikai to produkciju, tāpēc, ka tad viņi pirka tiem cilvēkiem, kas viņi pirka 45, viņi jau šobrīd varbūt vairs viņu nav. Un tā paudze vienkārši nomainās, tāpēc iepakojums, nu, iepriekšējā uzņēmumā strādājot arī ar saldumiem, un vispār pirms tam strādāt normāls kaut kāds cikls, 3, nu maksimums kaut kādi 5 gadi, bet tad jau tev ir jāliek kaut kas pavisam cits, jo tad nu, tas kļūst garlaicīgs, nav vairs tās odziņas. Mums ir tā, ka mēs mūsu dizaina strādājām aptuveni 2 gadus, lai viņš taptu. Tur pa vidu bija visādi varianti, variants inside, kur cilvēki paskatījās uz pudeli un izlaižot pāris bildes ar visu izskatījās, ka tur ir rakstīts inde, un tad bija jautri. Bet, nu jā, mums tas posms patiesībā, lai mēs nonāktu pie tā, kas mums ir, bija ļoti grūts un ilgs, tur bija... sākot ar komentāriem par to, kāpēc vārnos pudeles ir jāliek un kāds sakars un tā tālāk, tad liekat krokodīli, būsiet lakoste, ja, un tā tālāk, bet, nu, to putnu mēs tur zīmējām, grozījām, taisījām apaļu un tādu un visādu, un tas aizņēma, jā, kā es teicu, 2 gadus, un šobrīd, teiksim, mēs neredzam nepieciešamību viņu pielāgot valstīm, jo tenī pašā, Krievijā, līdz ko viņš aizgāja, mēs saņēmām atsauksmes pat no cilvēkiem, kas veikala plauktā vienkārši ieraudzīja tur komentārs, ka nu fantastiski, nu izlec ārā, nu skaisti un tā tālāk. Un dotajā momentā visi tie klienti, kas mums ir caur tām izstādēm uzradušies, viņi diezgan liela daļa tenī visā bija tā zīmola jautājums, tā kā zīmols ir ļoti svarīga lieta, ar ko tu izeji un kā tu parādies. Un, nu, mēs pagaidām vēl neredzam nepieciešamību kaut ko tur labot vai darīt. Nāk ārā gan jauni produkti, un tur ir ļoti, ļoti cītīgi jāstrādā ar to, kā tu pielāgo to visu kopā vienā veselumā, bet jā, mainīt mums nav nācies. Skatoties pulkstenī, mums ir palikušas vēl 5 minūtes, tāpēc es gribētu tādu pēdējos ceļavārdus no jums katra. Tiem, kas ir zālē, tiem, kas plāno uzsākt eksportu. Un, jā, tad... Kāds uzsvars varbūt, kas ir makā akadēmiskās pārstāvība tās zināšanām, jā? Kas ir jāzina veiksmīgam eksportētājiem?
kas būtu tie ceļvārdi, ko jūs varētu iedot? Ko eksperti var dot pārējiem? Es drīzāk teiktu tā, ir jābūt gatavam kaut kam, kaut kas kaut kad notiks, jo tā diena var nekad ar nepienākt, kad kaut kas notiek, bet vien diena var arī atnākt tā, ka tu nesties ar to galā. Un līdz ar to, protams, ja tevi budžets, tu var sākt plānot, rēķināt, līdz ar to, nu, es teiktu tā, dariet to, kas jums patīk, kur jūs to liekat, arī domājat, bet nu, vienkārši esiet tādi, kā jūs esat, un cilvēkiem tas visvairāk ar patiks, un līdz ar to, vai tas būs klients no Latvijas, vai kāds no Austrālijas, vai no Ķīnas, gan jau kaut kad viņš atnāks. Protams, ja jūs paiesiet to solīt pretī, bet kā jūs to solīt spersiet, vai caur internetu, vai caur izstādēm, nu, lai paliek uz katru ziņā. Nu jā, mums patiesībā vienmēr ir strādājis tas, ka tādi augsti mērķi, pat nesasniedzam varbūt mērķi, bet lēnas mērķiecīgas darbības, kas gal beigās varbūt tur novedīs pie tiem augstajiem un lielajiem mērķiem. Un tas, kas mums vienmēr ir bijis gan mācīšanās konstanti, lai cik tā teikt, es nezinu, kā to nosaukt, tas neizklausītos tā, ka nu, mācīties, bet tā arī ir patiesībā mūsu nozarē, teiksim, kā sfērā, kur, teiksim, mēs paši perfekti ar to audzēšanu neesam tik baigi izglītotie, tad līdz ar to katrs darbinieks, katrs uzņēmuma cilvēks ir tik ļoti iekšā tanī pasākumā, viņš jau zina visas detaļas, viņš konstanti mācās kaut ko jaunu, un es nezinu, mūsu uzņēmumā katrs darbinieks pārzina, man liekas, pilnīgi visu un zina arī augstos lielos mērķus un katrs savā veidā daroties, ejot uz priekšu un tad jau nonāks. Nezinu, nešaujiet pa labu, pa kreisi. Nemēģiniet strādāt viens pats ar, nezinu, 17 valstīm vai 26. Iebrauks stauzā un strādāsit no 8. rītā līdz nākamā rītam. Jums ir jābūt konkrēti nosprostiem mērķiem par konkrētām valstīm, kuros produkts der labāk un mazāk nevairāk kā 7, urbiet viņi sārā, pārējos sūtiet, ja nu tikai ļoti, ļoti labs klients mācīties, jo ir daudz piemēru Latvijā, kur ir liela uzņēmumi, kur eksporta apgrozījums ir 5,5 miljoni, un ir tikai 7 valsts, ar ko strādā viens menedžers, visas pārējās sūta tālāk. Jo tikko jūs centīsieties aptvert visu, jūs sagrausit to iespēju uzbūvēt kaut ko pareizi, konstruktīvi, soli pa solim, jo visus apkalpot tu nevarēsi. Un pats svarīgākais ir tas, ka jāsaprot, ka jūs pieņemsim attīstījuši Latvijas tirgu, tad jūs zināt, cik gadus jūs to darījuši. Un tas, ka jūs Latvijā varat aiziet pie klienta kaut katru otro dienu, ārzemēs jūs to nevarat un Jūs minēja par to, ka viņi ir Igaunijā 2 reizes gadā, es esmu Igaunijā vismaz 2 reizes mēnesī. Un tur ir tā lieta, kad jums ir jābūt, tā kā savā pusē nedrīkst tā, nu, man liekas, pareizi pateikt, ka, lai jūs nedrīkstat haotiski to uzsākt savā pusē, jums ir jābūt konkrēti skaidrumi, kas ir jūs produkts, kas ir jūs mērķa auditorija, kas ir klients, ko jūs vēlaties iegūt, kas ir valsts, kurā jūs vēlaties strādāt un rociet viņas cauri. Tikko jūs sāksat mētāties, tas viss jūs biznesa modelis izstiepsies uz vai cik gadiem. Un ko es domāju, mūsu eksperti ir pelnījuši aplausu vētru. Un nobeigumā droši vien gan tiem, kas skatījās, gan tiem, kas atnāca, mēs teiksim paldies, priecīgas Ziemassvētkas. Kā tagad labāk eksporta apjomiem bagātu jauno gadu. Rita, kas tev vēl ir piebilstams? Nu, un tad mēs turpinām tad bez tiešraidēm neformālās sarunas blakus pie kafijas. Paldies. Paldies visiem.